Es esmu sveicināts, cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Klāt atkal, protams, otrdienas vakars kārtējais. Mums šodien radio Merkurs ēterā Viļņos kārtējais raidījums Gaismas pils. Nu, šodien šeit radio Merkurs studijā esmu es, Lapinskas Jūrs, un man ir jauks viesis, ko jūs ļoti labi pazīstat, tas ir Valdis Steins. Labvakar, Valdi! Labvakar, Juri! Labvakar, cienījumie, godājumie, viedie radio Merkurs klausītāji! Un tātad šodien, 17. martā, mums Valdis atkal sagatavojas veselu ļērumu visādus papīrus, dokumentus, izdevumus, grāmatas, lekcijas un kas tikai viss nav. Un sāksim, tātad vispirms es nolasīšu programmu sākumā, par ko mēs šodien runāsim. Tātad Valdis kā vienmēr atcerās, ka laikritis, kas ir, tas ir mūsu kalendars, tuvojas lielā diena, nevis lieldienas, ko mēs te kādreiz jeb regulāri it kā svinam. Ja? Tātad ekvinoks, tas ir 20. martā, 20. Gadā, pulkstens 05.49. No rīta. Nu, diena ar nakti paliek vienāda garuma, tā teikt vēl kādu dienu ātrāk, 17-18, jo tā saulīte jau netiek mērīta. Saulīte arī ir diametrs kaut kāds pie apvāršņu, un tā kā viņa sāk būt redzama, tā mēs sakam, ka nu, diena sākas, un tā kā beidzama otrā pusē rietumos noriet, viņa tā mēs sakam, ka nu, diena ir beigusies. Ja? Bet, nu, vajadzētu mērīt vai pa vidam, vai vēl kā, nu, katrā ziņā, apmēram pienāc dienas garums un nakti, burtis tur pa sekundu atšķirās. Ja? Un tātad, tālāk noziegums 29. martā, nu, kā jūs zin, 16. martā bija karavīru piemiņas diena, tā, ko mēs saucam pa leģionāru dienu, 17. marci Latvijas centrālās padomas diena, to, ko Konstantīns Čaksta nodibināja atcerieties, esot vēl Fīrera armijai šeit Latvijā. Un tātad 25. marts Latviešu genocīda diena, tad Pascha ir 12. aprīlī un starptautiskā kosmonautikas diena arī 12. aprīlī. Nu, to Valdis lūdzu nejaukt ar debesbraukšanas dienu, kas ir 21. maijā. Tas Ješua lidojums 40. Dienā pēc augšām celšanās. Tad aktualitātes izskatīsim. Ārkārtas stāvoklis un koronavīrus. Valdības un saimes bezdarbība. 81. pants. FEMA 39 nometnes, tad valsts parāds un Kariņa 1 miljārds manipulācija ar jēdzienu iekšzemes koprodukts reālais un nominālais IKP, sociālā budžetā pārpalikums vairāk kā miljārds, par daudz ievākts pārpalikums izrādās, ja? Tikai nav pa kopienas izsamaksāts, tagad centīsies visādi te demonstrēt savu labvēlību, bet principā tas mums ir atņemts. Jā. Es, Valdi, dzirdēju, izlasīju fake ziņu, zin kādu? Jā. Tu esi dzirdējis internetā atkal tāpatās, kā tur tam prāt vētrs, zēnam, nezinu, ne piesēja, bet viņa vārdā runāja un vēl tur kādu citu zēnu vārdā runāja un stāst visādas pasaciņas pa 10 miljoniem un ko tur. Tad tagad tu zini? Visi pensionāri, kuri varēs pierādīt, ka ir bijuši pionieri, tas nozīmē, ka tev jāatnes un jāparāda pionieru nozīmītes, ja vai kaklauts. Kaklauts tur es biju. No ar bildi tad tev jābūt, ka kaklauts tev apsiec sarkanais, vai ne? Un tiem pielikšot no nākošā jaunā gada 220 eiro pie pensijas un jau no 1. aprīļa pielikšot kaut kādus tur 100 eiro gan rīz vai. Jā, visiem pionieriem, jo viņi izrādās esot arī cietēji, viņi ar var esot piespiesti šīs padomju okupācijas režīms nežēlīgais, izspiedis viņi stāties pionieros un tā ir bijis faktiski viņa izvarošana. Un tagad pa to izvarošanu pensionāri saņemšot kompensāciju. Nu, es jau... Nē, bet bez jokiem, komjaunatnē es toreiz mācījos vidrišu skolā, jā? Ja? Limbažu rajonā vidrišu skolā, nu rīt atbrauc autobus un teica, bērni, šodien brauksim visi tā, ties komjaunatnē, uz kurien uz Siguldu. Siguldu toreiz bija centrs mums.
tāds. Un visus aizved nostādīja vienā ierindā, un visus uzņēma kamionatnē vienā ierindā. Neko neprasot. Nu, redz, nevienu neizvaroja. Labi, varcakot, šis teātrs, šis cirks, šīs dumās runāšanas un šie feiki jaunumi, visi un cilvēki ir tik naivi un ticīgi, un labticīgi un pieticīgi, un kādi nav viņi ticīgie tikai. Bet, tā kā es esmu galīgs, neticīgais pagāns, tad uz mani viss tas neatiecas. Man neviens neko ne deva, ne dos, un es esmu priecīgs par to pašu, ka es vēl dzīvs. Nu, tā tad, demogrāfiskā situācija, protams, Valdim, iesakāmās grāmatas izlasīšanai. Agnese Margēviča Brālība 2 un Māris Ruks, Latvijas valsts noslēpums. Un žurnālā Zintnieks numur 555, tas ir 2020. gada 3. numurs februārs. Valdis Steins ir ielicis rakstu kā gāstu padomi varu Latvijā. Varas pārņemšanas metodoloģija, desovetizācija. Un tālāk tēmas, pasaules jaunās kārtības ieviešana, ekonomisti par, tas ir žurnāls angļi, jeb amerikāņi, pa 2020. gada janvāra vāka zīmējums, otrais Latvijas valsts restarts, mākslīgi radītās krīzes apgaismoja un izgaismojumā, mēs ieraugām, ka sociāli fašisma ceļš ir strupceļš. Novītušā sociāliskā parazītisma likvidācija. Nepieciešamais pagrieziens uz pašnodrošinātu, pašpietiekumu un pašnoteiktu valsti. Jāpaziņo par Latvijas bezstrīdus un bezierunu izstāšanos no Eiropas PSRS. Tautas atdzimšanas un viensētu un mājasētu tīkla reģenerācijas projekta izstrādāšana nepieciešamība. Štein izdalītās 5 gadus Latvijas valsts pēdējo 30 gadu vēsturē. Trešais punkts – Latvijas likvidācijas projekts, tas ir sastāvdaļās pareks sapenais projekts, OIK projekts, LNG projekts un Latvijas zelta ostu sagrābšanas projekts, ekofašistu projekts, klimata CO2 oglekļa dioksīda projekts, ekonomikas ministra nomaiņa. Un ceturtais – administratīva teritoriāla reforma Šteina un sorosiešu globokrātu reforma neatkarīgā rītavīze. Ja? Salīdzināt. Šteina raksts tā. Nāves plīvurs pār Latviju. Gerharda Pūces, ciniskais administratīva teritoriālas reformas projekts. Piektās perestroikas trīs vaļi. Nu, vēl turpinājums, ja mums iznāk laiks, jo laiks cik ir, tik ir, vairāk nesanāk, ja, bet, nu, sāksim, ķersimies valdu klāt, tātad. Ja. Laikrits, tuvojas lielā diena, ja? Ja, tātad mums tuvojās lielā diena, es speciāli paņēmu to savu, kā saka, nodaļu iekšā, to uzrakstīto par lielo dienu, tātad mums ir divi saulstāvi, divi saulgrieži un četras saulteces svētes, Un tagad mums tuvojās pavisam liela svētki, svēte, jāsaka svēte, spēka dienas, un tas ir sākās faktiski jau no šodienas, vienkārši es gribēju nosaukt, teiksim, tos laikus, lai jūs saprast, kāda ir tā atšķirība. Šodien 17. martā saule leca 6.22. norietēs 18.31. drīz norietēs. Dienas garums 11 stundas, 58 minūtes, 49 sekundes. Rītdien būs tas pats, tikai rītdien dienas garums būs jau tā 12 stundas, 3 minūtes, 41 sekundi. 19. martā būs jau 12 stundas, 8 minūtes, 32 sekundes. Tā 32.20. būs tātad 12 stundas, 13 minūtes, 24 sekundes. 21. būs jau 12 stundas, 18 minūtes, 18 minūtes, 15 sekundes. Un tā tālāk tātad pieaugs dienas garums. Kā jūs redziet, tātad nu, sākot no rītdienas, mums jau būs vairāk kā 12 stundas, un kā Juris jau pirmī teica, tātad šeit ir divas lietas, jāņem vērā, tas ir, tiek skatīts pēc saules diska, kad saules disks parādās, kad saules diska centrs ir, vai kad viss saules disks ir uzlēts. Tā ir viena lieta, un otra ir tā saucamā refleksija, kad no atmosfēras tas ir atkarīgs, no spiediena ir atkarīgs, kad gaismas stari tiek lausti,
Jā, gaismas stari tiek lausti, un tas 12 stundas iestājās, 12 stundas, ko mēs zinām saulgriežos, tās iestājās ātrāk, tātad redziet, 3 dienas Valdien, ātrāk. Valdien, diena jau arī nav 24 Jā. Stundas, diena ir 23 stundas, 56 minūtes, 59 minūtes un kaut kāds vēl tur sekundes, kuras sakrājās, kamdēļ iznākusi ir šī... Jaunā vecā gada maiņa, tā teikt, pa tam 14 dienas, kas sakrājās, jo ik pa 4 gadiem tiek nodzēsts, februāra 29. Tā lielākā daļa, ne? Tāpēc nav tik briesmīgi, ka pēc 100 gadiem jāmaina atkal jaungads, jāpārceļ pa kādu dienu. Pēc pusotru tūkstošu gadu laikā salasījās pa tām sekundēm tie tās 14 dienas salasījās. Ja mēs tā nedarītu, tad drīz mēs varētu, tā teikt, jaungadu atzīmēt, jeb ziemas svētkus varētu atzīmēt jau kaut kad jāņos, vai ne? Ja nemainīt to kalendaru, bet nu tā kā kalendaru nomaina, tad visi kārtībā. Labi. Tā, jā, un rezultātā es tikai gribēju teikt to, kad mums ir šī starpība, un acīm redzot arī mūsu senči to ir ļoti labi zinājuši, jo tas ir, var likties fantastiski, kad viņu tās ārkārtīgi precīzās astronomiskās zināšanas, un faktiski līdz tām, kad patiešām tā as, un teiks, tā astronomiski tas ekvinoks, ko angliski saka, ja tas saugriežu punkts, šeit sanāk trīs dienas, un arī tātad trīs dienas ir mūsu senči vienmēr, tā kā tā svēta ir ilgusi trīs dienas. Tikai nevis sākot no tās pirmās, bet sākās tātad iepriekš, trīs dienas iepriekš, tas ir tāds... bijis tā atzīmēšana ir sākusies, tātad faktiski vajadzētu šovakar sākt atzīmēt un trīs dienas, katrā ziņā vismaz šīs te trīs dienas, tāpēc arī lielā diena, it kā ir šogad mums tātad ir 20. Šogad ir 20. Martā viņa ir, ja, bet tā kā mums ir šodien no rīta agri tātad un 5.49. Rīgā, teiksim, 20. martā, bet tātad šīs trīs dienas ir sākot no šī vakara, tā kā lūdzu visiem latviešiem negulēt, bet atzīmēt šo dienu, jo nu, šodien nestāstīsim, nerunāsim par lielos dienas nozīmi, teiksim, visa, ka tas ir pavasara vidus, tikai neaizmirstiet, ka tas ir pavasara vidus, nevis kā te daudziem sākās pavasaris, bet tā ir ārkārtīgi, kā saka, dabā, dzīvē, ārkārtīgi nozīmīga lieta, laiks tas ir. Un tas ir enerģētikas laiks, un lūk, tātad šīs te trīs dienas ir šīs enerģijas spēka dienas, kuras mums vajadzētu smelties, un mums vajadzētu to ņemt vērā. Nākošais ir, kas es gribēju pieminēt, kāpēc es uzrakstīju noziegumu dienu. Ja, mums ir tā, ka pasaulis atdalīt laika zonās, un laika zonās, teiksim, mums ir tā no Grīnvičas plus divi, kā saka, laika zona, un visa Latvija mēs ietilpstam vienā laika zonā. Un pusdienlaiks mums ir 12.32. Līdz 29. martam. 29. martā ir tā slavenā laika pagriešana notiek, kad visiem pulksteņi būs jāgriež uz otru pusi. Un mums vairs, līdz ar to, mums vairs nebūs šis pusdienlaiks, mums būs vienos 13.32 minūtēs. Variet iedomāties, ka trijos naktī pa veselu stundu, es atvainojos, 13.28 minūtēs. Mums patreiz ir atbilstošāks laiks, jo vietējais laiks ir katrā konkrētā vietā vietējais laiks, protams. Ja, bet mēs esam sadalīti laika zonās un mums ir 28 minūšu nobīde no pusdienlaika, īstā astronomiskā pusdienlaika. Mēs esam laika zonā, mums ir 28 minūtes, kuras mēs vēl varētu piedzīvot un tas ir varētu sadzīvot ar kurām 28, bet no 29. marta mums būs stunda klāt.
Līdz ar to, vai mums patīk vai nepatīk, bet direktīvas komandas veidā visiem bioloģiskais pulkstens jāpagriež ir būs stundu. Būs. Tātad pusdienlaiks būs 13.28. Es, piemēram, nevaru, man 12. Kafiju jādzer. Kā es varēšu 13.28. Dzert? To es nespēju saprast. Tā kā šis ir, tāpēc es to nosaucu, tas ir noziegums pret cilvēku, pret viņa veselību, un lai arī cik ir bijuši pierādījumi, viņi ir, kā saka, krauties, es redzēju, kubikmetriem uz galda un dažādi pierādījumi, kādu ļaunumu nodara šī te laika pārbīde, tas birokrātiem, administratoriem tikai, kā saka... Valdi, man šis es, fakts nenodara nekādu ļaunumu. Tev ir bieza āda, tad... Jā, man, nē, ne. Es piemērojos visam, tad, kad... Saulīti uzlēc, tad es cenšos ar saulīti pamosties, kad sākās darba diena, un tad, kad saulīti riet, tad darba diena beidzās. Man ir pilnīgi vienalga, kurā laikā ir pusdienas laiks, man kādreiz pāēst iznāk, neiznāk, vispār... Tad jau tu nekad panorāmu neredzēsi. Es panorāmu vispār neskatos, tur nav ko redzēt, tās ir pupu mizas, tāds. Muļķības. Bet kāda ir jauna mazgāšanas, smadziņa mazgāšanas līdzekļi, tu neuzināsi? Klausies, tas ir priekš tiem, kuriem pašiem nav sava galva. Tiem ir jāmazgā, varbūt, ka izmazgās, es nezinu, bet... Viņiem jau izmazgā viņas? Nu, nezinu, nē, viņas piebāža visādiem mēsliem pilns. Tā nav mazgāšana. Ja izmazgā, tad būs visam cita domāšana. Un tas būtu tāds par to laika pārbīdi, bet nākošais, kas mums tātad ir 17. marts, ko te grib arī tagad popularizēt spēcīgi. 17. martā ir vispār tas ir bišķīt, jāsaka, nedaudz slidena lieta. Latvijas centrālā padoma tātad toreiz pieņēma šo Latvijas valsts turpinājumu, šo viņu savu to deklarāciju. Varbūt tas es nākošais viņu paņemšu līdzi nolasīšanai, man šodien nav līdzi viņa. Un līdzi tas, kāpēc es saku, slidena lieta ir tāda, ja faktiski viņa prasa tālāko izvēršanu, jo tā Latvijas centrālā padoma ir pastāvējis līdz 1992. Gadam. Un tad iznāk tā, ka viņiem faktiski, jo tur piedalījās Pauls Kalniņš arī šinīte centrālas, viņš arī parakstīja, viņš bija Saeimas priekšsēdētājs, tur piedalījās arī Bruno Kalniņš, Brunis, ar kuru es tikos un runāju, Zviedrijā, Stokholmā 1989. Gadā, un viņi parakstīja to, kad Latvijas valsts tiek turpinātu, viņi šī ir tā augstākā, kā saka, pārvaldība, viņi ir tā Latvijas valsts tālāk juridiskie nesēji. Tātad faktiski augstākai padomei, vajadzēja Latvijas Republikas augstākai padomei, vajadzēja kā stafeti pārņemt tātad šo augstākās varas stafeti no LCP, no Latvijas centrālās padomes. Tad iznāk tagad ir tāda situācija, kad paralēli pastāvējis augstākās padomes augstākā vara un pastāvējis Latvijas centrālās padomes augstākā vara, kas ir Latvijas Republikas turpinājums. Ja jau viņi pieņēma lēmumu, ka viņi 1992. Gadā beidz, tad vismaz 1992. Gadā vajadzēja mums atdot to varu augstākai padomei. Vai, kā Bruno Kalniņš, es šodien, jā, es nepaņemu šodien arī līdzi, paņemšu nākošreiz līdzi, viņa vēstuli, viņa aicinājumu visiem Latvijā, visām politiskām organizācijām sasaukt satversmes sapulci. Un viņš aicina sasaukt satversmes sapulci, otro satversmes sapulci, kā pirmā satversmes sapulces delegāts un, kā saka, deputāts toreiz. Tā kā ir šis moments ar to Latvijas centrālo padomu nav nemaz tik vienkārši tā lieta. Tā nav tik vienkārša lieta. Mums ir pastāvējis reāla divvaldība tanī laikā. Tas jau nav nekas, mums šodien pastāv divas Latvijas. Jā, jā. Un nevar pat saprast. Otra... Nē, viena ir priekš. Otra Briselē. Nē, tad jau ir trīs un četras un piecas Latvijas, jā. Bet divas tā, viena ir to, ko mūsu varneši iedomājas, esam pārstāv, tā ir oficiālā, juridiski noformētā, un otra tā ir priekš tiem pāriem, tā teikt, iedzīvotājiem priekš tiem divkājainiem lopiņiem, jā, kuriem nav nekāda teikšana faktiski priekš tiem
vergiem, priekš pusvergu stāvoklī atrodošamies. Nē, tur nav cilvēkiem. Teikts, kad mēs esam lopi. Tur ir teikts cattle, tas nozīmē mājlopi. Nu, mājlopi, nu kāda starpība? Nu, ir starpība lops vai mājlopi. Nu, labi. Kaujams tāpat. Nē, cērpams, pirmkārt. Nu, pirmkārt cērpams, jā, un pēc tam uz kaušanu. Jā. Tā kā, protams, 17. martu tā ir bijusi ļoti svarīga diena, es pilnīgi atbalstu, ka viņu vajag atzīmēt, protams, un atzīmēsim šodien viņu, bet juridiski šeit ir tāds, kas prasa savu vēl, kā saka, materiāli, dokumenti, izvērtējums vajadzīgs ir šīs lietas izvērtējums. Tad nākošais, protams, pie laikrita ir mums nāk 25. marts, es viņu nosaucu par latviešu genocīda dienu, jo praktiski tas bija tā, ka latviešs, praktiski tas bija tāds latviešu izsūtīšanas jau datums un uzbrukums tautai. Un te mums ir vienīgais, kā saka, ir jāvienojās par datumu, par mūsdienu šīs te latviešu, to, ko es saucu paša deportācijas, bet tā jau ir piespieda šodienas deportācijas diena. Šodienas latviešu, kuru datumu mēs uzskatīsim par, kad ir iesākusies šodienas Latvijas deportācijas diena. Deportācija, tā, kas ir jau simtiem tūkstoši latviešu ir projām. Tad, protams, vienkārši es pieminēju vienkārši to, ka Pascha, to skatīsimies kādā nākošā raidījumā, kas ir Pascha, un nejaukt to, un tāpatās kā vienīgā tauta pasaulē, kuriem ir Kristus dzimšanas diena sauc par Ziemassvētkiem, tāpatās mums Pascha sauc par lieldienām. 12. aprīlī šogad viņiem ir, un tur nekāds sakars nav ne lielo dienu, ne lieldienām nekādām, tikai viņi nepareizi paņēmuši mūsu nosaukumu un, lai, kā saka, apmautu tautu, tad sauc tās par Ješoā, kā saka, piesiešanas diena, un to skatīsim, ka nāks tuvāk, vai arī variet dzintniekā izlasīt manu rakstu, bija lieldienas, toreiz es nosaucu lieldienas pēdiņās, lieldienas jūdejā. Ir, zintniekā bija tāds mans garš raksts par dienām un pat par stundām aprakstīts, kas notikās ar Jēzu Kristu toreiz. Tālāk, tātad, un, jā, un kosmonautikas diena, bet atkal nejauk 21. maijā ir Ješoā, teiksim, augšamcelšanās vai debes braukšanas diena, tas ir 40 dienas pēc augšamcelšanās, tā jāsaka. Tā. Ješoā trīs dienas, kā saka, pēc trīs dienām viņš jau bija, jau sprediķoja faktiski, un viņš jau bija pārvērsts par Dievu. Labi, to mēs skatīsim atsevišķi, kad nāks tuvāk tas datums. Tad pie aktualitātēm. Protams, un pati galvenā, protams, ir ārkārtas situācija Latvijā. Un, kur, protams, visur, viss ir notiekās, viss tiek raidījumi, visi skatās, visi dzird par koronavīrusu to, vai vīrusu ar kroni galvā, nu tāds bumbiņas lodītas ar tādiem izaugumiem. Bet šinī pat laikā tieši otrādi, kā viņi sevi pašslavina, kā būtu jārīkojās valdībai un saimai, un es to saucu par bezdarbību, Viņi vienkārši, nu kā saka, pameta savus pienākumus, un pēdējā dienā viņi skatīja, saima skatīja administratīvu teritoriālās reformas to jauno likumu, un šis administratīvu teritoriālās likumu skatīšana viņi praktiski pārtrauca, un tai vietā, lai apspriestu, ko, kura, komisija darīs, jo visa saima sastāv no komisijām, visi deputāti ir kādā komisijā. Ko darīs budžeta komisija, ko darīs tautsaimniecības komisija, ko darīs, kas jādara zemkopiem, kas, kuram ir iekšlietu, teiksim, lai kriminālais bandītisms neizvērstos tagad Latvijā. Kurš darīs, tai vietā viņi pasludināja sev, kā saka, pārtraukumu līdz 17. vai 16. aprīlim un neko, lai strādā valdība. Un tad bija ļoti interesanti, es klausījos tās dienas saimes pieslēguma internetā, kad saskaņas deputāts Dolgopolovs nāk ar priekšlikumu, ka vajag 81. pantu atdzīvināt satversmes, kurš tika savā laikā izņemts ārā.
Un paiet kāds viens, vēl divi, uzstājās pēkšņi budžeta komisijas priekšsēdētājs Bondars arī uzstājās ar tādu pašu priekšlikumu. Viņš atbalsta saskaņas priekšlikumu, ka vajag atjaunot 81. pantu. Ko nozīmē 81. pants? 81. pants nozīmē faktiski ministra kabineta diktatūru. Ministra kabinets var izdot likumus. Likuma spēku. Līdz ar to Saeima ir projām un varu pārņem valstī, pārņem republikā, pareizi jāsaka, jā. Republikā varu pārņem ministra kabinets. Nu, tas ir savu veidu valsts apvērsums faktiski, kad šīs vadības groži tiek nodoti ministra kabinetam. Un Saeimas deputāti, tie vienkārši var sēdēt mājās un attālināti skatīties par televizoru, kas notiekās pasaulē un Latvijā. Tā vietā bija jāorganizē ļoti intensīvs komisiju darbs, un katrai komisijai bija būtībā katru dienu pie komisijas bija jāatrodās, jāatskrien ministram, jāatskaitās ministram, ko viņš ir izdarījis, kas ir jādara, lai pat tiešām šis lielais projekts tik plaši nerealizētos dzīvē. Par pašu projektu es varbūt tās gribēju tālāk stāstīt pie tēmām. Pats šis viss koronavīruss, protams, ir klasisks projekts, pasaules jaunās kārtības projekts, viņš tiek īstenots. Un faktiski, ja īstenot visas tās kontroles, visas tās vajāšanas iespējas cilvēku, ieslēgšanas, aizslēgšanas, uzraudzības, katru datu izpētes un būtībā pasaules jaunās kārtības tādu, kādu viņi grib ieviest kārtību, tādu viņi tagad centīsies, tā kā tāds liels eksperiments, centīsies to realizēt. Un tad redzēsiet, jums katru dienu atņems kādu brīvību, kādas tiesības, un tad viņas aizmirsīs atdot. Jā, es vienkārši par to koronavīrusu un to pandēmiju, to es gribētu runāt pie pirmās tēmas, tur tālāk. Vienīgais šeit, kad tāda sakritība, kas nav, protams, nejauša sakritība, kad kā šausmīgi tika dzīts cauri šis administratīva teritoriālās reformas projekts, jo tas paredzēja 36, pēc tam tātad, nu, 39, tur tam nav nozīmes, ja, bet, teiksim, es viņus tanī, manā rakstā jūs variet izlasīt nāvas plīvurus par Latviju, tur ir rakstīts, ka tās ir koncentrācijas nometnes. Un tās, Amerikā tās sauc par FEMA nometnēm, kuras pat ar zārkiem apgādāts viņas jau ir jau. Tās ir, tā kā latviešus bija paredzēts, un ir paredzēts viņiem sadzīt 39, kā saka, to nosauc par attīstības centriem, ja? Tā kā par šo reformu, ko viņi paši skatīja, tuvāk skatīsim pie tēmām. Bet tā vienkārši es gribēju tādu atzīmēt tādu sakritību, kad viņi nepaguva, burtiski nepaguva izdzīt cauri un pieņemt šīs te 39 koncentrācijas nometņu tīkla izveides to likumu. Vienkārši to viņi atlika pagaidām. Bet nākošais ir arī ārkārtīgi interesants, kur vajadzēs nedaudz vairāk paskaidrot man, ir par valsts parāds un Kariņa. Kariņš paziņoja, tas ir ministra prezidents, ASV pilsonis, mūsu ministra prezidents, Kariņš paziņoja, kad ir 1 miljards, ir rezerves. Protams, viņš tā bija tāda, nu, kad viņš to paziņoja, es to līdzās, protams, atvēru valsts kases mājaslapu un skatos, kur tad ir mūsu tās rezerves. Pēkšņi mums ir 1 miljards rezervē, no kurienes mums uzradies 1 miljards ir. Mums ir, jā, mums ir nevien 1 miljards, mums pat ir vairāk rezervēs miljards, kas mums ir ielikta nauda, jo mums ir parāds. Mums ir parāds dažādiem starptautiskiem aizdevējiem, vispasaules aizdevējiem, un galvenokārt viņiem ir tas lielais parāds, kas šeit ir. Šeit ir grafiki, viss valsts kases mājas lapā jūs varat atrast. Te ir tāds centrālās valdības parāda atmaksas profils 2019. gada decembris un decembra beigas. Un šeit tas ir zem valsts kasas. Un šeit jūs varat redzēt, šeit ir visi grafiki.
Latvijas Republikai ir nauda, un mums ir šī gadā, 2020. Gadā, mums ir 1,3 miljardi, ja. Mums ir jāsamaksā, ir jāmaksā starptautiskajiem vispasaules aizdevējiem. Nākamgad mums ir jāmaksā 1,5 miljardi. Aiznākamgad ir, viņiem nav jāmaksā, tad ir, mums ir apmēram, te tādā grafikā man grūti nolasīt, kaut kur pie 300 miljoniem, tad 2024. Gadā, 23. Gadā ir pie 400 miljoniem, un tad atkal 24. Gadā mums ir atkal jāmaksā, pie miljarda jāmaksā, un tad 25. Gadā ir jāmaksā apmēram 500 miljoni, un tad 26. Gadā ir miljards atkal, apmēram miljards, un tad 27. Gadā mazliet, ļoti nedaudz jāmaksā ir, un tad ik pa gadam jāmaksā kaut kas, un ik pa gadam nav jāmaksā. Tā kā mums tā verdzība ir ieprogrammēta, nu šī grafikā ir līdz 50. Gadam, tā kā mums bērni un mazbērni ir jau ieprogrammēti vergi, kuriem būs jāvergo, lai apmaksātu šo te starptautisko kredītu. Tagad Kariņš, ja noņems nost šo te atlikto rezervēto naudu, kas ir jāmaksā pa parādu, tad mums kaut kur ir jāizņemās tā nauda atkal no jauna, vai jāizlaiž jaunas ir eiro obligācijas, jāizņemās atkal ir nauda. Tā kā patreiz tādas izrādās, nemaz tādas liekas naudas šeit valsts kasē nav viņiem. Tā ir noliktā nauda, kas būs, kas ir šī gada laikā jāsamaksā. Ja tad, tā tad nebūs pasaules bagātajiem, kā saka, mums ko maksāt. Vai jāpasludina valsts bankrots ir, un tas ir viss. Tā kā, ja jums interesē tie dati, tad skatieties, apstieties valsts kases mājas lapu, un tur ir šīs te parāda, centrālās parāda vadības grafikas, kā mums ir Latvijas Republika ir jāapmaksā kā valsts kasei. Ja valsts kasei atņems tagad to naudu, tad iestājās vienkārši bankrots iestājās. Un nākošais bija tāds ārkārtīgi interesants, šeit ir sadalījums pa vērtspapīriem, kādi, kas mums ir jādod un kādi ir, to es nekavēšos pie tās analīzes, tas nebūs tik, kam tas interesē, tā finansiālā puse lūdzu paskatieties. Bet šiem dokumentiem vajadzēja būt budžeta komisijā uz galda, katram budžeta komisijas saimes budžeta komisijas loceklim, un par šo jārunā un jāsauc Kariņš uz paklāja, un ko viņš te sola kopā ar valsts kasi, kas notiksies ar Latvijas valsts kasi, tā tiks iztukšota. Šorīt notiekas vēl lielāks, kā saka, pagrieziens un interesanti, finanšu ministrs Reirs, paziņo, kad ir 1 miljards, un es trīs reizes pārliku paklausījos uz atpakaļ un uz priekšu uz atpakaļ, vai viņš nav pārteicies, nē. Viņš saka, kad ir viens, vairāk kā 1 miljards pārpalikums sociālā budžetā. Nevis tas, kad mums ir tātad sociālam budžetam, mums ir pietiekami nauda, ja, bet mums vēl ir vairāk kā 1 miljards pārpalikums. Tas nozīmē, ka arī šī te nauda, šo naudu, viņi tāpat kā toreiz pareksa gadījumā, bet pareksa gadījumā viņi paņēma pamat naudu, nevis to, kas ir pārpalikums. Tātad mums pensiju naudu, tātad ir, ja viņi jau sēž un šodien, acīm redzot, jo es sapratu, ka šodien notiek sapulce arī viņiem, tātad šodien mūsu pensionāra nauda tieks sadalīta, viņu, kā saka, oligarhu grimstošo uzņēmumu glābšanai. Un toreiz es atceros, ka ļoti daudz naudas aizgāja citu valstu svešzemju banku glābšanai, viņiem, jo viņiem, redzēt, peļņa nesanāca tik liela, kā gribētos. Un tagad atkal notiksies tātad glābs, pirmkārt tātad glābs dažādas vispasaules vai starpvalstu kaut kādas uzņēmumus, un nav nekādas, nekas nav izstrādāts, nekas nav darīts, teiksim, kā, teiksim, šo, ja šī nauda ir iekasēta vairāk, tad viņu vienkārši vajag no tā, kā valsts ieņem dienas atrod, ka, kurš nav samaksājis nodokļus, tikpat veikli, lai atrod, kam atdot atpakaļ. Ja šeit ir 1 miljards no cilvēkiem paņemts vairāk,
noņemta nauda ir, tad lūdzu šo 1 miljardu, vairāk kā 1 miljardu, atdodiet cilvēkiem atpakaļ. Viņiem patreiz viņi ļoti, ļoti vajadzēs šo naudu. Tātad pilnīgi aplama, pilnīgi greiza ir nodokļu aprēķins, tātad kaut kādām vajadzībām netiek iztērēta nauda. Cik var noprast, tad to, ko valsts kontrola arī aizrādījusi, ir, kad viņi nepaziņo cilvēkiem, kuriem pienākās dažādi sociālie pabalsti. Viņi vienkārši tie cilvēki nezin un viņi nepaziņo. Un pie viņiem guļ tā nauda neizmantota, tā nauda paliek. Vienkārši paliek neizmantota. Un tas ir noziegums, tas ir noziegums pret cilvēkiem, ko viņi dara. Tāpēc es arī šeit rakstīju, kad pirmkārt Finanšu ministrija, vispār Finanšu ministriju vajadzētu likvidēt, jo visas tās ļaunums nāk, cik var redzēt, kā no tāda atvara, kā no tāda purva akača izgaro viss ārā, nāk tāds izgarojums nāk no Finanšu ministrijas. Un tās nedaudzās funkcijas, kur viņi ir vajadzīgi, vai gadot valsts kasei un likvidēt to ministriju. Un ja kaut kas pat tiešām ir tāds, tad vajadzīgs vēl tad ekonomikas ministrija jādod. Jo patreiz, kas nestrādā, tā ir Finanšu ministrija. Viņa neko nav aprēķinājis. Sociālais budžets arī labklājības ministrija, tad ir pilnīgi aplami aprēķini par sociālo budžetu mums. Ja kā var būt vairāk kā 1 miljards pārpalikums? Es pats esmu no budžeta, biju budžeta komisijā, es to nespēju saprast. Tas mums būtu budžeta komisijā nākošā dienā, nākošā rītā būtu skatāms cauri, bet šitā budžeta komisija Bondaru priekšgalā nav saprotams, kur viņi atrodas un ar ko viņi nodarbojās. Es paskatījos tad par mūsu verdzību, kādi mēs Valdī, esam vergi. Valdī, atvaino, es zinu, tā naudiņa tiek klusi ietaupīta. Tāpat kā tas notikās ar pensijām, atceries, kad mēs šeit pensijas tagad tiek rādi, pagaid, mēs rādi, jo šeit runājam ar Baldzēnu Negīlu, atceries, ka sociālajā budžetā bija plusā 1 miljards un 170 miljonu latu bija. Tas ir vairāk pa 1,5 miljārdu eiro daudz, tūp pie 2 miljārdiem eiro plusā bija. Un tā kā pensionāri neaizgāja uz savu referendumu, tāpēc arī mēs teicām, pensionāri, jūs varat dabūt pie savas pensijas klāt katru mēnesi, visi Latvijas pensionāri 5 līdz 100 lati pie savas esošās pensijas. Tikai vajadzēja aiziet referendumu un pateikt, jā, mums vajag, mēs šo naudu būtu izmantojuši. Un tad, kad šī naudiņa netika izmantota, kā tu atceries, jā? Netika, jā. Jā, tad to iegrūda kam? Projektā, Pareks projektā. Žīdu Pareks bankas nu, glābšanai, jā? Tas bija virs, kā tagad saka, vispasaules projektā. Nu, redz, atdeva amerikāna bankstariem šo miljārdu dolāru sindicēto kredītu, atdeva... Nu, visai tai bankstariem atdeva. Jau uz Maskavu atdeva pusmiljārdu un tā tālāk, pensionāra naudiņa. Tāpat tas arī tagad redz. Klusām tiek miljārds, tā teikt, ieekonomēts, pēdiņās ietaupīts. Un tad, nedodot pensijas cilvēkiem, jā, bet tas ir noziegums. Jā, nedodot pensijas, jā, un tad saka, ja neviens nepamana un nav nekādas tādas problēmas nerodās, tad tā tagad lepni saka, tā ir lielā rezerva, redz, mēs jau zinājām, ka tā būs, un mums vajadzēs naudiņu, tamdēļ mēs, tā teikt, ietaupījām, iekrājām, jā, un tagad, redziet, mēs mierīgi pārdzīvosim. Kaut gan viss tas, kas pat laba notiek, tas viss liecina par īstu, riktīgu, es domāju, ka reizes 5 līdz 10 niknāku un stiprāku krīzi nekā bija tajā 2008. Gada atceries, ja? Jo šīs šodienas notikumi ar naftu, paskaties, Saudi Arābija varētu pārdot naftu pa 4-5 dolāriem un viņi arī būtu pelnīši. Tikai viņi savās mānijās, savās alkatīgumā paskaties, prasīja pat 70 un pat bija uzkāpus pār pa 100 naftas cena. Tātad paskaties, nevis kā Marks, atceries, kā viņš teica, ja 50% peļņa, tad kapitālistam sākoties Liho Ratka, var sakot, viņš sāk tur tā smaidīt un tā. Tā viegli priecāties, ja, ja tur bija 100% peļņa, tad viņš jau gatavs tur savu sievu vai mātu pārdot, bet ja ir 300% peļņa, tad nesot tādu noziegumu, ko viņš nespētu paveikt, ja, atceries, ja, skolā mums mācīt tādu. Tad tu saproti, ja
pašizmaksa tai naftai, tur tie Saudarābijā ir 3 dolāri pa to mucu. 159 litri, ja, mucā ir. Barel, ja. Tātad, tas ir viens barels, 159 litri, un tas 3 dolāri, 3 eiro kādu starpību, ja. Tad tu saproti, ja viņi pārdo pa 100 dolāriem, tad tā peļņa ir nevis 300%, bet 3000% tā peļņa ir. Un visu laiku pelna. Un tagad, redz, nu ir pienācis tas brīdis, tad, kad Puķins ir paņemts pie rīkles, ja, paņemts pie dziesmas, kaut gan Puķins gandrīz bija uz mieru vēl līdz jaunam gadam atļauties tur tajā OPEC-ā piedalīties, bet, tu zini, nu, aizgājis jau bija pat tālu, jo, ja Puķins to pieļaut, tad amerikāņi savu slānekļu naftu nevarētu nekādīgi, jo tās pašizmaksa ir ap 40 pat 50 eiro atkarībā, kā kurā vietā, cik dziļi tur jārokās un cik lieli tie sagatavošanās darbi un eksploatācijas izdevumi. Ja? Un tad viss tas biznes lido pa gaist. Nu, Puķins tagad pielika šo savu rociņu klāt un palīdzēs, lai Amerika bankrotētu. Protams, Federālo rezervu sistēmas 12, atcerieties, privāt žīda banka konglomerāts, kas aizdevusi 22 triljonus vairāk Amerikas valdībai. Ja? Tie tagad uz šo joku nodrukāšot vēl pusotru triljonu šos konfekšu papīriņu, šos fanķikus. Ja? Nu, redzi, viss tas tagad neanalizēsim, mums te nav tāds īsts ekonomikas raidījums, to mēs varētu caurskatīt, bet tagad jau visos masu saziņas līdzakļos jau tikai par to vien runā. Pasties, nafta šodien pat jau zem 30 dolāriem, 29,5, 29,8. To Saudi Arābi solīja. Nu, Puķins saka, ka viņš varot arī pa 15 dolāriem izturēt vismaz 6 gadus. Paskatīsimies, vai Amerika izturēs. Es domāju, ka, nu, skatīsimies, dzīvosim, redzēsim. Tā kā, un visi šie ekonomisti, visās vietās, kur tik runā, visi runā par lielās krīzes tuvošanos. Tāpēc nebrīnies, ka mums te pēkšņi nevis tās kroņa vīrusa dēļ skrēja uz veikaliem, bet visi skrēja iepirkt rezerves, izpirka, un pasties tagad viss sēž mājās un gremo. Nē, nu, bet jā, bet es bija jāizpērk, bija jānopērk rezerves, jo šīs te neadekvātās valdības un saimes darbības rezultātā un Eiropas komisijas darbības rezultātā mums ir jānodrošinās pret viņu bezatbildību, un, jo mums jau nav pašnodrošināšanās politika republikā, mums tādas nav. Mums ir atvērtā un paņem un šodien aizvērt tās robežas. Bija atvērtā un šodien ir aizvērtā. Un ko tu sēdi? Sēdi peļķē, ja? Nu, labi, ka tagad nav aizsalus vēl, var sēdēt tādā peļķē. Es vēl gribēju pabeigt, pa to vienīgais tāds, to es gribēju skatīt pie trīs vaļiem, perestroikas pa to naftu, 1973. gadā, kad viņi sanāca kopā, tur sanāca Izraela, tur sanāca visas OPEC, gandrīz visas OPEC valstis un Padomju Savienība, ASV, un toreiz ar vienu kopīgu kartelu, izveidoja kartela, vienu lēmumu pacēla cenu 6 reizes, visi kopīgi. Nu, tad tur radās, kā saka, pelēkā ekonomika un pelēkā nauda radās Padomju Savienībā. To skatīsimies pie perestroikas trīs vaļiem. Tā kā viņiem ir tāda pieredze nākt tam kartelim kopā, nu cits sauc pa sindikātu viņu, viņi sanāk kopā, izlem kopīgi nolemj un visi pārējie danco pakaļ. Es gribēju par mūsu to verdzību totālo, ja, tātad man ir, es izdrukāju, tas šodienas dati uz pulkstens 11.59. No Starptautiskā valūtas fonda, International Monetary Fund, un izdrukāju no viņu lapas, mājas lapas, izdrukāju par Latviju. Un mums ir uz šobrīd tā, skatos tagad mūsu Total National Debt, kopīgais nacionālais parāds mums ir uz šobrīd 19 miljardi 395 miljoni 168 275 dolāri. Tā.
Un debt per capita, ja, tātad 10422, katrs zīdainis, katrs cilvēks Latvijā ir parādā vispasaules aizdevējiem. Tātad, bet tas ir kopīgais, arī tātad valsts parāds ir tā es skatos, apmēram, te man bija otrā grafikā valsts parāds 10,8 laikam bija tīrais valsts parāds. Tā, un šodien GDP tā šinī gadā ir 13,385,687. Tā šodienas 87 miljoni. Tā, kas mums būtu tā? Valdi negrims tajā sīkajās kapeikās un detaļās. Tabulas, jā, tie tūkstoši bijuši, nebijuši. Un, total national debt, public debt, tā, un debt this year, national debt 43, jā. Saki lapiski, lai cilvēks saprots. Tātad mūsu valsts parāds, jā, tātad mums ir, viņi uzrāda, man šeit tie dati atšķirās, tāpēc salīdzinu valsts kases tos datus, jā, teiksim, bet tas mūsu, tas milzīgais parāds, kādā mēs esam iedzīti parādu verdzībā. Un nav saprotams, man nav saprotams šie tie miljardi, kur viņi ir palikušies. Ja mums viņi ir aizņēmušies, tā kā es biju budžeta komisijā, mums tāda nebija, Latvijas valstī tāda nebija, Latvijas republikai atvainojos, tāda nebija, un kur viņi ir palikušies, kur tā nauda ir palikusies, kur viņi ir ieguldīta, kur ir rezultāts, Valdi, kad būs atskaita Valdi, par šitiem te miljardiem. Valdi, iztērēta visādos projektos. Nu nevar apēst, nu nevar Coca-Cola nodzert, Hennessy nevar nodzert šito. Nu pagaidi, nu kurš tev saka, ka Coca-Cola dzer? Pērk labas mašīnas, brauc ārzem ceļojumos, tērē uz nebēdu, visādas komisijas rada, paskaties, kādi tēriņi, cik aiziet. Tagad, paskaties, Rīgas domē gada laikā bijuši trīs mēri un jātaisa gleznas. Es atceros, ka tur vienam neatceros, kuram tas bija, tā glezna maksāja 10,000 latu pasūtīt. Tagad esot lētāks, tagad pa 1,000–2,000 latu apmēram, pasties Ušakovu vajag uzglesnot, Būro vajag uzglesnot, kurš vēl tur bija pa to starpu iesprucis, pa to Rīgas priekšnieku. Ja? Es domāju, ka sen ir izdomāts fotoaparāts. Ja tajos laikos, Rubens laikos un vēl agrāk atceries, ja? Rafaela, pirms 500 gadiem. Nu, labi, pirms 500 gadiem. Leonardo da Vinci varēja akmenī uztaisīt to figūru, kā senajā Grieķijā atceries tur tās skaistās marmora figūras, ko viņi taisīja. Nu, tie bija tik tiešām mākslas darbi, bet tad laika bija daudz cilvēkiem, tik daudz nevajadzēja strādāt, ka šodien šajos laikos pie šodienas tehnikas un civilizācijas attīstības, ja? Un zinātnes arī. Tad tu redzi, varēja vienkārši nofotografēt krāsainu portretu. Un kāda tur problēma? Tu vari projecēt cauru dienu krāsainu uz sienas, uz ekrāne, tu gribi palielināt svētku dienās, parādīt, kādi mums ir bijuši diži gari, kādi mums ir bijuši valdnieki Rīgā. Ja? Bet nu vienkārši fotografija. Nu, pareizāk sakot, priekš valdības pietikt arī melnbalto, lai atcerētos, ka tādi mums ir bijuši tie priekšnieki. Labāk melnbalto. Nu, cik maksātu melnbaltā fotogrāfija tāda apmēram metru reiz pusmetru liela tā, lai arī bez brillēm var cilvēki ieraudzīt. Nu, cik, nu? Bet 10 resku, eiro, 20 eiro, vairāk nemaksātu. Bet resku, tur ir saimā ir glezna, kur Leiškalns licis sev uzgleznot vidū tur pie deputātiem un tad tur novietojuši tur to gleznu. Bet jautājums ir tāds, ka ja visai tautai pēc tam ir jāapmaksā šie, viņi liek apmaksāt parādus, ja, tadā gadījumā satversmē ir vajadzīgs punkts, kad šādi te, šādas milzu naudas aizņemšanās ir tomēr referendumā jāapstiprina. Un tas ir, pa to ir jādomā satversmes izmaiņas. Valdī, es domāju, ka nekādā referendumā jāapstiprina. Jebkuram normālam cilvēkam, kurš māk skaitīt pamatskolas līmeni aritmētiku māk, ja, es domāju, ka ir skaidrs, ka
ar naudu. Nauda ir darba ekvivalents un naudu tā tērēt pa labi, pa kreisi. Tā ir noziedzīga rīcība. Ne tikai vienkārši nosodam, jeb neētiski, bet noziedzīga rīcība. Bet mums uz nebēdu, jo vairāk naudas apgūst, jo vairāk iztērē, jo lielāks pants, kā tu pats zini, vai ne? Jā, un tieši tāpēc šinī brīdī bija jānāk tai rekonstrukcijas projektam vai restarta projektam par to, ko es te gribēju tālāk. Ar ko tu runā, Valdi? Viņi nemaz nezin, kas tā ir rekonstrukcija, vēl kas restarts. Valsts restarts. Jā, gudrs svešvārdus viņi lieto, bet tikai viņi paši nezin šo vārdu, ne jēga, ne nozīme. Labi, Valdi, lai pēdos skūpstus, lai pataupot priekš manis, ja? Bet, labi, lai viņi dzīvo un glabā. Mēs ar Valdi Steini šeit rādījumā, ar kurš ēterā runājam pa mūsu reālo dzīvīti, pa mūsu lietām. Kāpēc mums neiet, kur nauda pazūd, kas te notiekas, visam kam pietiek, tērē, dzīvo uz parādu, uz nebēdu, nedomā absolūti par nākotni, bet mēs kūstam, kā es daudzkārt teicu, ka pērnais sniegs pavasar saulītē, šogad redzēt pat sniega nebija, cik dažas pārsliņas noklāja tur pāris centimetrus, tās nokūst tur jau tajā pašā dienā, un mēs kūstam tieši tāpat mūsu 61 cilvēks dienā, katru dienu Latvijā mazāk paliek. Tas ir mirušos, dzimušos, aizbraukušos visus sastumējot, mīnus 61 cilvēks katru dienu, tātad 365 dienas, tātad kopumā. Nu, protams, aizbrauc un nomirst, tas ir dabīgs process, bet īsti labi nav. Tā mēs ilgi nevilksim. Mums te sola visi jau samierinājušies, ka 2050. Gadās šeit būšot tikai pusmiljons cilvēku Latvijā, bet es domāju, ka Zārks jau nevar palikt tukšā, nepaliks tukšā. Jau tā patās tagad sabrauc viestrādnieki, sabrauc šie bēgļi, sabrauc viss, kas te nav. Ja pat laban viņiem vēl šeit nav pareizi apstākļi, ir kur labāk, dzīves apstākļi labāki, kur vairāk naudas maksā. Tāpēc viņi šeit tiek atsūtīti pat un arī aizbēg pat no šeienes, bet drīz viņi būs priecīgi par to pašu, jo, redziet, mēs vēl varam izdzīvot kaut kādīgi dzīvību velkam. Bet, cik ilgi, kā tev liekas, Valdi? Es gribēju to tās pateikšu, to es izdrukāju šodien uz 11:46 minūtēm šodienas situācija, kāda ir Latvijā, bet pie tās iepriekšējās tēmas pabeidzot, es uzskatu, ka otrais satversmes pants paredz to, ka augstākā vara pieder tautai, bet mums ir noņemtas nost tādas tiesības, kā lemt par nodokļiem, par lemt par tarifiem. Es zinu, ka ASV kongress, ja tarifi izmainās, tiksim, elektrības tarifi par 0,5%, ja, tad ir jau kongresā jābalso par to ir, kaut vai kongresā jābalso ir. Mums tautai ir liekts lemt par savu dzīvi. No mūsu satversmes kodols paredz, kad viņa varētu to darīt. Un šeit mēs nezinām, kur, kas, mēs neesam devuši tiesības, suverēns tauta nav devusi tiesības, aizņemties viņiem tādu naudu, un kur nu vēl tērēt, un vēl tam arī, tas ir noslēpums, valsts noslēpums, kur viņi ir iztērējuši to naudu. Valdi, tu pa daudz gribi. Redz, kas būtu, kas šeit notiktos, ja ļautu tautai vēlēt prezidentu? Es domāju, ka neko labi neievēlētu. Ne, Dormio Madraci. Jā, Dormio Madraci ievēlēt pareizi. Jā, tas ir viens. Otrs, ja arī tautai ļautu lemt par nodokļiem, par pensijām, par visu ko, protams, arī nekas labs nesanākt, jo mūsu tautieši ir tik neizglītoti, tik neinformēti, tik sazombēti, tik tās smadzenes ir izskalots un ieskalots visu biesputri. Zini, 99% es tev teikšu, pilnīgi, es domāju, ka es nekļūdos. Nevajag paplašināt. Diemžēl visiem nav dots. Un patīk vai nepatīk, bet to es pārliecinos katru dienu, no rīta līdz vakaram, cik es runājos, cik es klausos, cik es redzu, dzirdu, bet, man atvaino. Ja, bet es atkal redzu pretējo, es redzu, kur tu redzi pretējo? Pietiek viedo cilvēku, mēs šo te varam visu aizslauzīt. Tu zingas, uz viens rokas pirkstiem mēs nevar saskaitīt tos viedos. Bija tāds atceries pielikums asā slota, ja mums vajag vien aso slotu un iztīrīt.
Tā kā tā sāslot neko neslaucīja un netīrīja, tā arī nu, jaunā sāslot neko. Ņēma, tad tas trīcēja un drebēja, kas bija sāslotā. Nu, tas bija draugs Ruģēns žurnāla Dadz, viņš tur bija redaktors vienu brīdi atceries, ja? Jā, man arī Dadzis, starp citu palīdzēja, es viņam uzrakstīju sūdzību par dzīvokli un Dadzis palīdzēja man. Tā, viņi nopublicēja to, kad šķības sienas pa 20 centimetriem atšķirās no augšas lejā, kas, nu, un tad, ja svārstu pieliek. Tas ir ļoti labi. Tas nu, ir ļoti labi. Tā kā, no akustiskā... paldies Ruģēnam, ka viņš to reiz vadīja Dadzi. Valdī, tas ir ļoti labi no akustiskā viedokļa. Jā, jā. Jo viss sliktākā ir... Bet tas bija virtuve. Kups viss sliktākais ir ar taisnām sienām, kur vienāds attāms, tur veidojas stāviļņi un nekāda mūzikas klausīšanās nesanāk, vai ne? Bet jos ir neregulārākas slīpi, griesti, slīpas sienas mazlietiņ, trapets vai kaut kāda tristūra veidīga telpa ir daudz labāka nekā tāda ar precīzām sienām. Kam ir vajadzīgs precīzs sienas? Tas tavu dzīvi apgrūtina, stāv tā māja, tā patās, nekas tur sevišķi nenotiksies. Ne tā? Jāsāk ir ar Finanšu ministrijas likvidāciju. Nu, labi. Labi. Tātad mūsu Latvijas, kā saka, situācija, demografiskā situācija, 1,861,027 iedzīvotāji šodien uz pulkstens 11.48 minūtēs. Tātad sievietes ir 1,004,662, un tā mail vīrieši, ja 856364 vīrieši. Šinī gadā piedzimuši 3890 un šinī gadā viņā saulē aizgājuši ir 5685. Starp tiem, starp citu, neviens nav ar koronavīrusu, ja. Tā, šodien jau ir pagūši līdz pulkstens, tātad gan 12.37 aiziet viņā saulē, un šogad ir tīrā migrācija, neskaitot tātad, kas ir repatriējušies atpakaļ, 2827 ir jau pagūši 2,5 mēnešos. Un mūsu pieaugums, tātad mīnus, šī gadā iedzīvotāja pieaugums, mīnus 4621. Šodien ir pagūši, tātad no rīta jau pagūši uz visiem kordoniem robežas, slēgtām robežām, bija, cik es skatījos, 18 tomēr pagūši izbēgt ir no Latvijas. Tā kopīgie skaitļi ir un par mūsu to demografisko situāciju un vēlreiz es katreiz atkārtoju to, ka tā ir mākslīgi radīta situācija un tādai tai situācijai nevajadzēja būt. Tiem skaitļiem bija jābūt pavisam savādākiem un pavisam citai situācijai bija jābūt. Un pie tā ir vainīga tikai un vienīga Saima un likumi, ko viņa ir izdevusi. Tāpēc arī ir jāsāk tas process bez ierunu, bez strīdus kārtībā izstāšanās no Eiropas Savienības, un tad mēs varam sākt veidot pašnoteiktu valsti savu. Jā, Valdi, bet pagaidi, nu pasaki, kāpēc tu domā? Ka mēs izstājoties no Eiropas Savienības, mēs nu pēkšņi te sāksim strādāt, pelnīt, mēs kļūsim turīgi, bagātāki un kas. Kur ir tie galvenie punkti, kuri tev dod kaut kādu pamatu domāt, ka, ja nu mēs tiksim vaļā... Mums jau pirmkārt, mums ir jāveido tautsaimniecību, mums jau ir tikai biznes. Bet vai mēs esam spējīgi tautsaimniecību vai esi izveidot? Es domāju, ka neesam aiz spējīgi. Mums ir tik daudz uzņēmīgu cilvēku. Klausies. Ja viņiem noņems tās važas nost, iedomies, ja tu esi iekalts važās, ja? Nu, protams, ilgstoši, ja tu paturi vergu važās, viņš paliek ar, kā saka, viss cauri nelietojams, ja? Bet noņem nost tās važas. Likvidē, pirmkārt, Latvija jālikvidē kā nodokļu valsts. Nodokļi ir noziegums. Jebkurš nodoklis Jā, ir noziegums? Es esmu ieskaitījis nodokļus piecu lielāko pasaules nelaimu skaitā. Tagad ir ārkārtas situācija. Likvidējiet valsts ieņemumu dienestu. Jālikvidē valsts ieņemumu dienestu tagad. Pirmais. Augstākās padomas laikā, kad es biju deputāts, mums nebija valsts ieņemumu dienestu. Un dzīvojām. Un dzīvojām un valsti veidojām un vēstniecības atvērām vien pēc otras un dzīvojām. Jāsāk ir ar to, jāsāk ir ar jaunās čekas likvidēšanu, vajāšanas likvidēšanu. Tas ir pats pirmais, ar ko jāsāk ir. Mums jāatgūst ir tās brīvības un tās tiesības, kādas mums pat dod koloniālā sistēma, mums pat tās nav.
Tagad es gribēju pāriet pie nākošā punkta vēl. Es te ieliku iekšā par jaunākām literatūru, ja, un šeit ir, man ir divas interesantas grāmatas, kuras visiem iesaku izlasīt. Agnese Margeviča, Brālība divi, varbūt tas tu var apstīties to vismaz satura rādītājā. Ko un, tur redzēt, kas tur ir, pa ko tur, pa, un, pa ko tur ir? Tā, Brālība divi, nu, vismaz... Es nolasīšu no aizmugurs vāka, ko izdevniecības dienas mēdījuma laikraksts dienas galvenais redaktors Gatis Madžiņš raksta. Brālības tapšanas pamatā ir pētnieciskā žurnālista Agneses Margeviča vairākas gadus pētītās tēmas un ilgstoši vākt materiālu. Ideja par grāmatu dzima apzinoties savāktu materiālu unikalitāti, specifiku un apjomu, kā arī to, ka citā žurnālistiskā formā saprotam un pārskatām to izdarīt būtu sarežģīts, te ir neiespējami. Aprakstītos faktus, kā īpaši nozīmīgus vērtē mūsdienu Latvijas sociāla, politiskā un ekonomiskā notikuma kontekstā un par savu žurnālistu pienākumu uzskatām par tiem runāt. Grāmatā aprakstītās detaļas, epizodes un liecības liks mazliet citādāk palūkoties uz pēdējās 10 gadus un ne tikai notikumiem Latvijā visplašākajā izpratnē. Sākot no neticamiem biznesa veiksmes stāstiem, partiju rašanās, amatpersonu ievēlēšanas, skandāliem un beidzot ar to, kā un ar kādiem akcentiem uz notikumiem reaģēja publiskā telpa. Dažiem Brālība divi var šķist stāst par Latvijas politisko virtu, bet citiem tā var likt aizdomāties par ģeopolitisku un Latvijas vietu pasaulē. Ceram, ka grāmata gan radīs jautājumus, gan sniegs atbildes. Ceram, ka Brālība divi ir tikai sākums. Šādā formātā izdotiem žurnālistikas pēciem izdevniecības dienas mediju paspārnē. Un tā tad, tu teici, ka jāpaskatās saturu, kas tad tur ir, pa ko tad tur, kas tur ir rakstīts. Nu, tūlīt pastīsimies... Saturs. Pēc priekšvārda Ilmārs Rimšēvits. Lūdzu. Kritiens no Ziloņa kaula torņa. Māris Martinsons, Baņķieri. Viņa ir vairāk kā tiesājusies ar Martinsonu. Un par ko te viņa tiesājās? Nu, kad viņa ir apvainojusi. Apvainojusi. Viņa ir apvainojusi. Nu, un kā viņa izdevās tur viņa tikt? Viņa ir uzvarējusi. Viņa uzvarēja? Neticami. Tad nebija tik daudz ko samaksāt, lai nezinu, notiktos vispareizi. Tu nezini, protams, to vai ne. Nu jā, te ir skaists, pat krāsains bildes, mīķi par Ameriku. Klausies tādi džentelmeņi, te staigā, zini, jauki ģērbti. Skaists fotogrāfijas, vesels ļērums te. Boris Josifovičs Rimšēvičs. Izrādās, kad atsūtīts uz Latviju. Beidzis vēsturniekus. 59. gadā sāk strādāt Rīgas vēstures kuģinācijas muzejā kā zinātniskais līdzstrādnieks. No Maskavas atsūtīts kā speciālists uz Latviju. Jā, nu redz, nu un skaisti. Nu, tāpēc viņš brauc tur pie draugiem uz tālo Kamčatku, tur pazvejot un pasirot. Pie radiem. Pie radiem pātpūsties un viss jauk. Ja, un mēs te domājam, ka nu, mums īstie... Bīri priekšā, kas te nemācēs naudu skaitīt. Jā, nošaut ziņnesi, kas te tikai nav. Kas te tikai nav, kādi visādi pasties, visi šeit sabildēti, skaistas bildes. Un otra grāmata ir nemazāk vērtīga, jā, ir, te ir Rekus Saturs un Māris Ruks, tad... Latvijas valsts noslēpums, jā. Šī valsts, šī zeme mums visiem ir viena, bet noslēpuma tā ir tik daudz punkti, kas īsti slēpjas zem, aiz, iekš šī valsts noslēpuma. Cilvēki, notikumi, lietas, vietas vai vēl kaut kas cits, jā. Nu, te ir skaisti, tā kā salikti rindiņā. Prezidents valsts pašā priekšā, Levits, Bordāns, Kariņš, Kariņam ap galvu, tāds tā kā... Labklājības ministri vēl. Vēl labklājības ministri, jā, priekšā arī. Kariņam ap galvu tas skaistais ar 28 zvaignītēm, saldais Latvijai 100, vai jūs vēlējāt par dārgāko picu pasaulē, super cietums tautai uz daudz miljonu parāda,
triku meistaru raža ļaunums pret ļaunumu, neizšķirts tas esot, viskārtība. Viltus saima bija ārkārtas stāvoklis, jā, te gan neko lasīt, un lapus te daudz, 334 lapus ar viss satur rādītai. Jā, nu, jauka grāmata. Tik tāda maksāja. Mēs ar, tikai 13,5 eirika. Mēs ar Māri vienojamies. Nu, es papriekš izlasīšu, un tad mēs apspriedīsim. Mēs tagad negribu ietekmēties. Nu, klausies. Un... Redz, Māris, es Mārim zvanīju, bet Māris kaut kā neatsauc, vai viņam negribas nākt uz rādio vai bailes. Es nezinu, kas noticies. Nav viņam bailes. Nā, nu tad saruna un nāc ar Māru uz rādiņu. Parunās. Labi, parunāšu. Jā, aprunājies, kur viņš ir pazudis. Es viņam zvanīju pāris reizes, nevaru viņu sazvanīt. Varbūt telefonu nomainīs vai kas, ne? Pagaidām nebija. Nebija, nu labi. Tā, nu tā tad. Tā tad, jā. Tad atkāpēji, tā tad vienkārši ir, tā kā, tu saki, kad nav cilvēki, redz, kur ir cilvēki, jā? Un drosmīgi cilvēki. Nu, ar to ir daudz par maz. Ar to ir daudz, daudz, daudz par maz. Un te bieži jūs runājiet, Radio Merkurs runājiet par deokupāciju, dekolonizāciju, bet es atkal vienmēr uzsveru to galveno pusi, ja? Tas trešais, ko es te teicu, kad Zintniekā trešā numurā šī gada ir mans raksts, kā gāst padomi varu Latvijā. Varas pārņemšanas metodoloģija. Es, protams, šodien to nelasīšu, ja tas ir, jūs variet Zintnieka izgāst, kā gāst izlasīt to varu Latvijā, jo es uzskatu, ka pats galvenais ir desovietizācija, jo padomju veido, protams, tas bija toreiz komunistiskās partijas vadībā, tagad ir tas pats pūķis, ir tas pats pūķis vien darbojās, tikai viņš saucās daudzpartiju pūķis, ja, ar daudzām galvām. Un tās galvas, kā saka, mums ir, mēs redzam, viņas visas septiņas galvas strādā saskaņoti. Un tagad pat universitātē grib uzspiest padomju varu, ka tur padomes noteiks, un administratīvais aparāts ieliks savus padomē cilvēkus. Es atceros, kad skatījos, kad es rakstīju par tautvaldību, tad vecajos cara laika pagastos bija tā, ka pagasta valdē bija viens administrācijas pārstāvis. Tad tagad viņi grib pat, ka universitātes padomē būs iekšā pa vienu vairāk administrācijas pārstāvu, teiksim, seši, un tad no universitātes pieci cilvēki. Kad administrācija, tas ir tāds totalitārisms, tāpēc es to sauc pa sociālu fašismu, ja? Tāds totalitārisms pārņem valsti. Nu, tāpēc es te uzrakstīju tādu metodoloģiju, kā gāst padomju varu Latvijā. Ar to domājot šodienas padomju varu, ne jau kaut kādu senāko padomju varu. Tā, tas bija tāds ieskats pie tām aktualitātēm, varbūt tās vēl kāda aktualitāte ir, kur mums vajag komentēt. Nu, Valdi, nu, Michael Jackson pēc tam pārsiķi, bet arī ap 50-55 miljonu šī plati pārdot. Nu, ko turpinam šeit ķidot tās mūsu problēmiņas. Kāds, Valdi, ir pat labāk tās aktuālākās problēmas, kas mums te pašlaik spiež, saki man, jā, kuras ir īstās problēmas. Pārējām ko? Pie tēmām, un pirmā tēma, ko es gribētu likt šodien priekšā, ir pasaules jaunā kārtība un pasaules jaunās kārtības ieviešana, un šis projekts, šis koronavīrus, šis bioloģiskā ieroča projekts, kurš ietilpst šajā pasaules jaunās kārtības, kā saka, programmā. Un par to pasaules jauno kārtību, tas ir ārkārtīgi plašs, kā lai saka, problēmu loks. Ja? Man ir kopā to raksts trešais sējums veltīts, vesela grāmata ir veltīta šim, es ceru, kad viņa, vismaz šī gadā, gan nu viņa ceru ļoti, kad iznāks tā grāmata šai problēmai, Un es tāpēc tā domāju, kā to apkopot, teiksim, to domu un kā, teiksim, ar ko iesākt un ko sākt stāstīt par to. Man jau neatkarīgi arī avīze, kādas gadus 5 atpakaļ bija tāds raksts pasaules jaunā kārtība, jūs viņu uzliekot neatkarīgā rīta avīze, NRA, Valdis Štejns, pasaules jaunā kārtība, jūs variet izlasīt. Un pirms 5 gadiem, Es jau prognozēju uz priekšu, kad 20. Gadā, varbūt 21. Nu 20. Gadā, 2020. 21. Gadā,
mēs būsim lielu pārmaiņu priekšā, jo Latvijā arī beidzās kārtējā 5 gada. Es tur esmu sadalījis, Latvijas pēdējo gadu vēsturi 5 gadēs, jo tā viņa sakrīta, tā objektīvi viņa sakrīta pa 5 gadiem. Un šī 5 gada iesākās 2015. Gadā, kad pasaules virsvadība tika uzticēta, apvienoto nāciju organizācijai, un viņa ir praktiski, nu tie sēdekļi galvenie ir trīs, Ženēvā, tas ir Šveicē, Austrijā, Vīnē un Ņujorkā, un no turienes, kā saka, nāk tās komandas, virskomandas, no turienes arī tiek vadīt šie procesi. Arī viņiem pakļaujas tas slavenā Pasaules veselības organizācija, kas nesen uzstājās, un visi ļaunumi, es jau kādas pārreiz atpakaļ teicu, ja kaut kur parādās Pasaules veselības šī te organizācija un tie onkuļi vai tantes no viņas sāk uzstāties, tad kaut kas notiksies. Kaut ko viņi ir mums sagatavojuši, tas nozīmē. Tā ir viņiem pakļautā organizācija, un es atceros, kad vecais Bush prezidents ASV teica, viņa runā bija iekšā jau daudz gadus atpakaļ, kad mums ir laiks atdot to varu apvienoto nāciju organizācijai. Un par to, kas notiek šobrīd, notiek 2020. Gadā, par to jau ir runājuši daudzi, par to ir uzstājušies jau pagājušā gadā. Un arī mēs Radio Merkurs kādus raidījumus atpakaļ, tas bija, vai janvāra raidījumā es jūs uzmanību vērsu, nopērciet, es teicu, žurnālu Ekonomist, jo žurnāls Ekonomist, viņš katru gadu janvāra numurā uzliek, kā saka, tā gada programmu. Un viņi ļoti interesanti, ka tie pasaules valdnieki, viņi neslēp, viņi kaut kādā dažādos veidos paziņo par saviem pasākumiem, gan ko viņi grib darīt un ko viņi grib nogremdēt. Nu, tas tā kā līdzīgi, kādreiz bija tāds Valsts drošības komitejas raidījums labvakar. No labvakar es vienmēr zināju, kuri cilvēki tiks izvirzīti, kuri tiks gremdēti, ja, teiksim, uz politiskās skatuves toreiz, kā to sauca. Ja. Krievijā bija tāds, Rosijā bija tāds raidījums Zerkalo, atceros. Tur arī tieši tas pats, tas bija arī Valsts drošības komitejas raidījums. Un tā mēs no Ekonomista vāka, janvāra vāka, katru gadu jau 30, liekas, viņš iznāk tas žurnāls 34 gadus, liekas jau, un mēs varam uzzināt par to, kas ir gaidāms tajā gadā. Un viņš, es nedaudz gribēju arī pastāstīt, tad, kas tad ir tie, kas prognozē, kas mums, kā saka, programmē, kas mums dod to algoritmu vai to uzliek to pienākumu, ko mums ir kā vergiem pienākums, ko mums darīt būs, ko mums būs darīt un no kur, kas būs arī neizbēgami. Es to komentēju, es atceros pagājušo gadu, arī pagājušā gada janvāra numuru un šogad arī mēs jau skatījāmies, bet saistībā ar šodienas likstu ar to bioloģisko ieroču palaišanu, jo tas koronavīrus, jeb tas kroņavīrus ir ierocis, tas ir pilnīgi, nu to visi tagad redz, ka tas ir bioloģiskais ierocis, bet viņš jau nav vienkārši tādā veidā, kad nu, cilvēki tiek sasakam, sugas robeža jāšķērso ir. Un dzīvniekos dzīvo daudz un dažādi, kā saka, vīrusi, jāk Dievs cik daudz, ja? Un kādu pielāgo tādu, kad viņš pēc tam iznīcina cilvēkus vai kaut kādu noteiktu cilvēku sugu. Nu, šodien es neskatīšu, es gribēju speciāli apstīties tās cilvēku rases, kuras var dēvēt viņas par sugām, var nesaukt viņas par sugām, bet un arī par to mēs jau raidījumā liekas iepriekšējā runājām par to, kad nedrīkst notikties rasu sajaukšanās, jo tad veidojās deģenerāti. Un tāpēc integrācija viena no ļaunuma, kā saka, ļaunuma pazīmēm, jebkur integrācijas politika ir ļaunums. Un tāda pati integrācija ir, ja teiksim, dzīvnieku vīrus, teiksim, kaut kāds sikspārņu vīrus tiek pārnests uz, ako sikspārņi tiek galā paši, ja, bet ja viņi pārnes uz cilvēku organismu, tad cilvēks var aiziet bojā, kas viņam ir izdevies tādu selekcionēt tādu to laboratorijā, un tad viņš ir izstrādāts šis vīrus, ir, un
Un viņš arī, vakcīna pret viņu jau arī īstenībā ir patentēta. Bet arī pats vīruss ir, teiksim, tie, kas viņu izstrādāja, viņi ir patentējuši. Tā kā viņš tiek palaists, pielietots. Un rezultātā veidojās kārtība. Viņi tagad mēģina piedzīt tādu modeli. Kā būs, iedomājieties, nu tā kā lasiet 1984 grāmatu Orvelu un dzīvnieku fermu, un faktiski Fahrenheita tātad pēc 450 dienu grāda pa dedzinātājiem, kad braukā pa ielām un ķer cilvēkus un dedzina grāmatas, ja kaut kur uzrodās kāda un ķer izglītotas cilvēkus, jeb cilvēks ar intelektu izķer. Un tā pasaules jaunā kārtības modelis faktiski pamazām tagad šī brīdī, tāpēc izsludināts ārkārtas stāvoklis, viņš tiek ieviests. Bet pirms, tā kā tāds savu veidu modelis, teiksim, viņi mums tagad ņems nost brīvības, dažādas tiesības un slēgs veikals, jau slēdz robežas. To būrīti samazinās, redz, Ķīnā aizgāja pat tik tālu, ka durvis aizmetināja cilvēkiem, lai viņi netiek no dzīvokļa ārā. Un tā kā šis tāds modelis, kā patreiz tas tiek ieviests, vēl viņš nav līdz galam ieviests, tāds ir paredzēts pasaules jaunā kārtībā. Tāds modelis ir paredzēts. Protams, arī beskaidrā, jo tūlītās paziņos, ka nauda, kā saka, var pārnest vīrusu ar naudas, teiksim, papīra naudas vai monētas palīdzību, un tāpēc tikai norēķina kartes un izņem skaidro naudu, lai tā būs, redzi, vīrusu pārnēsētāji. Un tādi aizliegumi sāksies aizvien vairāk un vairāk, un viņi neļaus cilvēkiem pat pulcēties brīvā dabā, jo viņi baidīsies, ka cilvēki var sākt pulcēties protestam. Un tāpēc, teiksim, noteica tur 200 vai 50 cilvēki jau tagad izmainīja, jo tie cilvēki var sākt pulcēties protestam, lai tagad likumīgā veidā nepieļaut jebkura pat protesta iespēja iedzīs katru tagad savā krātiņā. Un vienkārši viņi vēl nepagūtās 39 koncentrācijas nometnes izveidot to schēmu. To viņi bišķi nokavēja. Bet es gribēju vispirms atgriezties, šis jautājums ir ļoti, ļoti plašs. Ja? Es gribēju nedaudz atgriezties pie tiem, kam tad pieder šis ekonomists, šis ekonomists, šis žurnāls. Un šeit ir... Kādas ir tās, nu, galvenie, kā saka, ģimene, ir tāds ekonomists, šis žurnāls, kā konkrētais šis žurnāls pieder, tagad es nevaru, itāliski ir Agnelli raksta vai Anelli, iespējams, kad izrunā itāļu valodā viņi, tātad Anelli ģimenei 43,40%, es te kaut kur citā vienā vietā atradu 46%, bet nu tātad zem puses viņiem pieder, un pārējais ir Rothschild ģimenei. Tātad visu diktē Rothschildu ģimene. Es negribētu skatīties tagad visu to Rothschildu ģimenes, to, kas tie ieskaitos cilvēkus. Es vienkārši šoreiz tikai gribēju dažas tās svarīgākās personas nosaukt. Tātad tie, kas diktē mums šo laiku, vai nu, ne tādā ziņā laiku, kā mums tagad dzīvot, un tie, kas stāv aiz tā žurnāla. Tātad Freeman, tātad Reynolds, Onassis, Rockefeller, Bundy, Astor, Collins, Kennedy, Lee, Van Dyen, tad DuPont un Rothschild. Tas ir, es nevaru parādīt radio, parādīt, viņi visi ir ar bultām, tāda schēma ir ar bultām saistīt, viņi sen visi jau ir saprecējušies savā starpā, viņi visi ir saradojušies, ja. Un par Rothschild mēs esam daudz runājuši, par DuPont es arī centos dažos raidījumos tuvāk stāstīt, varbūt pie citiem arī atgriezīsimies vēl tālāk. Tātad šī milzīgais šis te astoņkājs, kas stāv aiz šī žurnāla, un tātad viņi, kā saka, viņu cilvēki ir tie, kas diktē šo kārtību mums kādā dzīvot. Un šis... Un tad par šo ģimeni, ja? Un tas Johns Elkans ir, tas ir no valdes, viņš ir no valdes, un viņš ir iekšā par Johnu Elkanu un viņa to lielo kompāniju. Es gribēju pastāstīt nedaudz vairāk. Tie ir tie, kas stāv aiz Fiata.
kas ir fiats, to jūs visi, tas ir īpašnieks, galvenais dibinātājs, viņa, kā saka, sensis, ja? Un ko nozīmē fiats, to droši vien visi zina, fiats ir Fabrico Italiano Automotive Torino, ja? Tātad četri burti saīsinājums nozīmē fiats. Un viņi tātad ir vieni no tiem, kas stāvai šo ai šīs te lielās, nu, kā saka, lielās ģimenes vai tā lielā astoņkāja. Un Fiats ir šobrīd, viņi ir izveidojuši jauno Fiat Chrysler automobīlu tātad uzņēmumu. Viņš reģistrēts Nīderlandē un viņi ir apvienojušies. Un patreiz notiek sarunas apvienoties arī vēl ar Peugeot un Renault, ne, Citroen, Citroen tātad Francijā. Un viņu ir, ne, es te nestāstīšu tos, viņu variet apstīties, kā saka, viņu to milzu impēriju, ko viņi pārvalda. Un tā impērija ir tik milzīga, un viņiem ir ārkārtīgi liela teikšana arī tātad visā pasaules un mūsu dzīvē. Un viņi ir, šī viena ir no tām, kas stāv aiz šī, aiz šī žurnāla, kā saka, vāka slēpjas, nosauksim tā to, ja? Un vēl viens ir pa to pašu vāku, varbūt tas, kāds tas vāks izskatās, es ļoti ieteiktu visiem atvērt ekonomisti 2020. Janvāra numurs un to vāku. Juri, varētu vienkārši, kāds viņš izskatās, tas ir vāks. Tie burti ir, tie ir vāks. Nu, vāks. Vāks, ja zin, kad ir vāks, tad, kad ir vāks, beigas vāks. Klāt, krieviem ir, krieviem ir cits vārdiņš, vai ne? Jā, nu labi, izskatās, izskatās tieši tā, kāda ir pie acu daktera, tā tabula. Augšā ir lieli, lieli burti, tas zi ekonomist, tas ir maziem burtiņiem kreisjā stūri augšā, tā. Bet tas, kas tur rakstīts, ja, pirmais noteiktais artikuls Z, nu, angļu valodā, The World in 2020, var cikot pasaule 2020. Gadā. Nu, un tad tie burtiņi nāk sarindot tādā rindā, tā kā tajā daktera tabulā. Pirmajā rindā es teicu Z, World ir otrā rindiņā, pieci burti, nākošā ir seši burti, mazliet mazāki, tas in 2020. 2020. Gadā. Un tad rindā, tā bez atstarpiem, Trump, Brexit, Tokio. Tokio, jā. Marcello kaut kāds un tā tālāk. Tālāk tie burtiņi paliek tik maziņi, ka tur vairs grūti ir izlasīt. Bet tāds, nu tās es vāksts ir. Apgrozījums ir cik 361,8 miljonu sterliņu mārciņu 2012. Gadā. Nu, luminātu ģimene. To es nolasīju, valds nolasīju, jā, nu tādi viņi to ir. To es pieliku klāt. Vienkārši tāds ir tas vāks, un es tagad nedaudz paskaidrošu, jā. Tātad viņi, ko ir paredzējuši, tātad viņi ir paredzēja Trumpa uzvaru. Janvārī, teiksim, jau, kad te notikās, gribēja Trumpu noņemt, un arī viņi būtībā paredz arī Trumpa uzvaru kā nākošo. Tad nākošais ir tāds, kas ir svarīgi, ja es visus nelasīšu tos, viņi paredz, vispār šis pats vāks ir, tulkojot, tas ir Doom, Doom Day, pastarā diena, viņi sauc to par pastaro laiku vai pastar dienas laiku, viņi, angliski viņi saka to, viņi mums pareģo, kā saka, pastaro laiku, pastardienu šajie gadā, kad ar mums būs cauri. Tāds ir viņu tas kopīgais Valdi arī domāja, ka viņiem viņi tuvojas pastarā diena. Judgment time, viņi saka angliski. Jā. Judgment time. Valdi, es domāju, ka būs pastarā diena Amerikas Savienotām valstīm. Diemžēl. Un lielais virsraks viņiem ir, it's judgment time according to the economist.
The World 20, nu, viņi saka, Amerikaņi 2020. Tātad šis, viņi pareģo, kā saka, apokalipsi, cits raksta pastaro dienu. Nu, kā un, tur apokalipsi, nu? Un, ne, nu tāds ir tas lielais virsraksts saprotu, šim te pareģojumam, šī gadā ir pastarās dienas, lai, kas saka. Jā, nu redzi, tas, kas notikās nu pat ar to naftu, es domāju, ka tas ļoti tuvina šo pastaro dienu, jo kongresā amerikāņi tur lec uz ecēšām, draudz, nu, lai draudz, kaķi lāsti debesīs nekāpi, bet arī to ieskaitot, ka šo pusotru triljonu nodrukāšot naudiņu, ko palaist, lai badīgie cilvēki grābi. Es atceros visu laiku pie tās naudas drukāšanas to skaisto skatu, ko es redzēju internetā tur pa logu viens. Pēterburgā tas bija pirmais, pēc tam Maskva ar viens atkārtoja to joku. Var cekot, Krievijas rubļus, nu, to mazāko naudu cienību, es nezinu, vai viņam ir rubuls pašlaik, varbūt, ka ir droši vien ar. Divi rubļi viņiem ir, tas ir, jā, abi. Tas mazākais nomināls, jā, un tātad viņš. A, nē, tu domā nomināla, jā, jā rubuls ir, jā. Un šos rubļus viņš no kaut kāda tur viesnīcas 9. jeb 12. Stāva loga kaisīja ārā, vējš nesa. Un viņš augšā stāvēja un kaifoja, priecājās, kā apakšā tie nabaga cilvēciņi. Skrēja pa galvu, pa kaklu, viens otru gāzdams, cīnīties savā starpā dēļ tā sūda papīriņa, gabaliņa vai ne, ar kuru nevar pat vienu vietu noslaucīt, es teikšu atklāti. Un tu saproti, tas bija tāda ažiotāža, tāds cirks, tāds teātrs, nu neaprakstām vienkārši. Nu, tad redzi, tas, ko viņi pat labam dar, kad nodrukās to pusotru triljonu šos dolāriņus, ja, es domāju, ka tas neglābs viņu stāvokli, tas tikai iedzīs vēl dziļākā depresijā, arī pārējās pasaules valsts, kas vēl pie tā dolāra tur izvisīgi cenšas turēties, ja spiestas ir turēties, arī tie pasūtīs viņas divas mājas tālāk. Nu, un tad redzēs, kas notiksies. Es domāju, ka zieps būs liels. Es gribēju, jā, uzsvērt to, kad šo tātad šis ekonomista vāks Trumps, tātad novembrī viņi jau pagājušā gada Trumps tas ir, viņi paredzēja Brexitu, jau, ka Brexits notiksies, neizbēgami, jau tad. Nu, bet viņš jau gāja pilnās parāds, nu, ka nevarēja vienoties pa. Pēdējos sprunguļus, lika nu, togals. Nu, pa detaļām viņi tur strīdījās, lai izspiestu. Sauca pārējais ir, jā. Valdi, lai izspiestu vairāk. Vai viena puse, vai otra puse, otra puse izpēst vairāk? Viņam nebija šaubu. Viņam nebija šaubu. Un te ir, tāpēc šeit ir Tokio, it kā divajādi. Viņi paši te raksta, te ir viņu tādi 12 punkti, kādu labumu viņi grib rādīt pasaulē, viņu pašu, kas saka, rakstā. Bet analītiķi, ja to pētnieku skatās, ka tas ir savā veidā pat sporta, šitā profesionālā sporta, no ne apokalipse, ja, bet, kā saka, beidzot pārstās tie šitas te biznesu apturēs, to sporta biznesu apturēs, kad nebūs tās, neļaus braukt uz tam Tokio, teiksim, tām sacensībām, tā kā tagad sporta dažādas sacensības tiek apturētas, ja, un tad ir par Marsu dažādi, tur Mars te ir rakstīts, tulkojumi ir dažādi, viens ir tas, ka tomēr Mars ir kara dievs, ja, un te arī tālāk ir vārds zemāktenī līnijā, mazākiem burtiņiem ir war, tas ir karš, viņi paredz vēl kaut kādu karu, ja, vēl, teiksim, karš viņi vēl neatstāja no kara. Bet kas te ir pats recession, tas ir recesija, tātad tas, ko tu teici, ekonomiskā recesija, tātad ekonomiskā, viņi paredz fantastisku lejupslīdi, jā, kritumu ekonomikā viņi paredz, tātad pagājušā gada novembrī jau. Un tad vēl ir ārkārtīgi, jā, šeit par bondu. Par Bondu, nu, vieni viņi te saka, ka tas ir James Bonds, nu, ka tas ir mākslas, attīstīs mākslu, un pārējais ir, kad analītiķi, ja toties visi, pamatā visi saka, ka tieši otrā, tas ir dažādi vērtspapīru kritiens, un tas ir vērtspapīru tirgus sagraušana, ko viņi pareģo īstenībā. Un tad šeit ir ārkārtīgi tas pats trakākais vārds iekšā, ko viņi paredzējuši, ir RAT. Un tas nozīmē žurka, un ar žurku vienmēr visur ir paredzēts, parādīts mēra izplatība un mēra slimība, tas ir pandēmija.
tas faktiski tas nozīmē pandēmijas izsludināšanu. Viņi tātad pandēmiju paredzējuši pagājušā gadā jau tātad novembrī, ja, ka būs pandēmija. Un tas notikās, tātad notikās martā, ja. Tā vēl kas tāds nozīmīgs tāds, nu tad te ir Rafaelam 500 gadi, tad ir Beethovenam 250, tad te ir tur dažādi skaidrojumi ir, teiksim, tur ir jāklausās, tad kura tur Beethovena mūzika, tur jāklausās ir un, un bet tas pats briesmīgākais, protams, ir tas tas žurku iznēsātais mēris, ja, teiksim, šī gadījumā, nu saka, ka tas ir sikspārņi, jo šis vīrus, ja. Bet, protams, viņi te nevarēja rakstīt sikspāņu vīrusu, bet viņi uzrakstīja mēris reti žurku. Tā kā šādi te pareģojumi pagājušā gadā šim gadam, kas ir notiksies. Un, jā, un tad ir ārkārtīgi arī interesants, te tas Mayflyer, tas ir, viņi ir pirmais kuģis, kas ieradās kolonizātori kuģis, kas ieradās Amerikas Savienotās valstīs kolonizēt 1620. Gadā. Tā kā apaļa gadskārtai 1620. Gadam, un to viņi plaši grib atzīmēt, kad viņi ir sākuši lielo kolonizāciju. 400. Gada diena, ja? Viņi ir sākuši lielo kolonizāciju, uzsākuši ir. Tā kā, jo tur ir, nu skatī, apstīsimies, bija tās slavenās 24 ģimenes šefārdu, ja citi saka sefārdu, ja? Kas uzskata, ka tās ir tās, kam piedara Amerikas Savienotās valsts, tie pirmie kolonizātori, kas ieradās tanī laikā, 1600, vai ar pirmo kuģi, bet nu tur pārpas 100 cilvēku bija kaut kur 120 bija tie kolonizātori, un kaut kur kuģi apkalpa bija ap 30 kaut kur cilvēku, plus mīnus. Tā kā šis, šādus te pareģojumus Ainis Vasiļevskis, man ļoti patīk viņa raksti, viņš arī raksta, es atradu, redz, kur man atsūtīja par pasaules jauno kārtību, es esmu priecīgs, kad vēl kāds raksta, un, un viņš arī izanalizējis ir, variet atrast Facebookā vai citur, Aivim Vasiļevskim ir, viņš analizējis Madonnas uzstāšanos Eirovīzijā, un es ieteiktu visiem sirsnīgi ieteikt noskatīties vēlreiz šo Madonnas uzstāšanos, tā bija viņas performance, kā lai to nosauc, viņa bija kā viesis, un viņa parādīja šo apokalipsi, jau ne, bet nu šo pastaro dienu, kādu mums gaida, ka tur cilvēki daļi iet bojā, daļi cilvēki, kā saka, izdzīvo, Un tur daudz, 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 ko jūs ieraudzīsiet, es tagad nav laika man visu atstāstīt, ja, bet noskatieties, vispirms noklausieties un noskatieties tātad Madonnas uzstāšanos Eirovīzijā, kur viņi ir kā goda viesis. 10 minūšu gara ir tā viņas dziesma, tā, tā nav dziesma, tā ir vesela uzstāšanās, tā ir. Tā kā šis zem šī Milzu acis ir tālāk tur nākošā lapusē, nu parastā, kā saka, masona, ko zīmē tā lielā acis iluminātu. Nu tā, kas uz dolāru zīmes ir. Jā, tā, kas uz dolāru zīmes ir. Uz piramīdes augšā. Ir. Un iesaku, tātad es negribētu visu laiku patērēt pie šīs te ekonomista žurnāla, bet vienīgais, ko es noteikti gribētu vērst uzmanību, viens no šīs prognozes sastādītājiem, tā nav prognoze, tā ir darbības programma, ja. Viņi patreiz uzlabo 20-30 programmu, to slaveno agenda dienas kārtību, un viens no sastādītājiem ir šeit iekšā, un viņš ir šinīs Un, jā, un šī te uz vāka ir virsū Lakstīgala, Nightingale, un, un šīs te Lakstīgalas projekts, es gribēju pastāstīt nedaudz, nu, es teiktu, dziļā apsprāts, dziļā deep mind, un, bet aiz tā deep mind faktiski slēpjās e-veselība. Un Google ir, ir tas, kurš raksturo, tas raksturo šo vārds. Jūs Google katreiz meklējat sev zāles vai meklējat par savu kādu slimību vai kaut ko. Un Google kolekcionē vārds automātiski vārds par katru pasaulē datus. Un tāpēc tas e-veselības projekts ir viņu, šo pasaules pārvaldnieku, pasaules jaunās kārtības, lai par katru cilvēku, Vienalga, vai jūs jauns vai vecs, pa katru cilvēku ir datu bāze, tāpēc arī mums izveidoja tāda speciāla aģentūra tur datu bāzes, un tāpēc katrs jūsu, kā saka, jūsu pieprasījums Google, nu ar ko man dos šīs zāles, vai teiksim, jūs meklējat kādu slimību, viss aiziet šinīte datu bāzē.
Un Lakstīgala saucās šis te kopīgais projekts, un viņš ir vadītājs. Un viņš ir tā, Nightingale Project, par to Nightingale Project, palasiet, ja kādi interesē vairāk par to, un, un tur ir ļoti daudz, neteiksim, ka viņi daudz ir publicējuši materiālu. Man īstenībā jāsaka, ka man ļoti grūti bija dabūt šo te materiālu par šo projektu. Jo viņi te vāc par mums materiālus, bet savākt par viņiem materiālus ir, ir daudz, daudz, daudz grūtāk, nekā viņi par mums savāc šos te materiālus. Un tā kā šis, tā kā, tā kad pirmoreiz atceros paziņoju par e-veselību, jo es teicu, uzreiz es teicu, nē, tas ir projekts par mums. Jo viņi vāc un piemeklē cilvēkus, teiksim, nu galvenokārt jau tas ir orgānu tirdzniecībai un pazūd cilvēks, pazūd bērni, kad bērni aiziet, tāpēc tā adopcija uz ārzemēm, tā ir faktiski bērnu iztirgošana, iztirgošana rezervus orgāniem. Detaļām. Jā, aiziet detaļās visi tie bērniņi, jā. Tas ir noziegums. Nu, nezinu, vai viss aiziet, bet šodien jau nav liela vajadzība, jo galvenais centrs, cik es saprotu, ka ir Izraēlā tiem orgāniem, tur tas, kas visus datus apkopo, un tur taču tagad tie līči, cik tur sīriešu, turku, kurdu, tiek šauti, malti, tūkstošiem, tūkstošiem, tur pietiek gan sirdis, gan aknas, gan nieres, gan visas desas ar atliektiem galiem, es domāju, ka pietiek rokas, kājas, pirksti, visi taču nonāk uzreiz morgā salas, mudīgi un noņem asins provas un tiek sadalīts. Aizšuji ciet, es redzēju tur veselas galerijas ar tiem zīdainīši, pat sievietes, bērni, vīrieši, visi kaudzē, veseli lauki pilna tiem līķiem, kuriem vērdzer uzšķērst ir un tā rupiem vilcieniem sašūt kopā. Nu, tā kā tur, es nezinu, cik tie orgāni vai esi vajadzīgi, specifiski kaut ko nevar atrast. Jā, viņi meklē specifiski, viņi piemeklē, ja, teiksim, viņam vajadzīgs ir 70 gadus vecs, teiksim, pacients, ja, tad viņi meklē atbilstoši 70 gadu, nevar ielikt 70 gadus vecā, teiksim, Rockefelleram, nu, es lasīju, ka 3 sirds pārstādīts, ja, nu, citi te rakstīja, ka 6 reizes sirds pārstādīti, ja, nu, tas, kurš vairs nav, ja, tas... Bet, Deivids, kurš 101 gadu vecumā nomirjam. Deivids, jā. Un tā kā tā tirdzniecība notiekās, un tāpēc tas e-veselība ir, jo es tikko pats, kā saka, es tāpēc arī ilgāku laiku nebiju, jo pats nokļuvu, kā saka, slimnīcā, un es redzēju, kā strādā e-veselība. Tādas vispār praktiski nestrādā tāda, lai tu varētu kaut ko elektroniski sazināties, teiksim, ko tev vajag vai nevajag. Vai... Man pat aizved uz tādas slimnīcas, kur tādas nedrīkst pieņemt nemaz. Nu, mēs ar Valdi Steinu, pat labam Rādio Merkurs ēterā, un cenšamies te tikt pie skaidrības. Kādas ir tās problēmas, kādi ir tie faktori, kas te mums neļauj normāli dzīvot, kas mums neļauj normāli dzīvot, jo cik es saprotu, ka ja mēs netiksim galā ar šiem te, kuri mums neļauj dzīvot, nekāda dzīvošana, diemžēl, normāla nesanāks, un mums draud šī skuju taka, pa kuru Šlesers jau atcerieties, kā teica, vai tu jūs nedzirdat, kapu zvans jau zvana, jūs ejat pa skuju taku, vai ir īs maz gabaliņš palicis, un tad ir viss. Nu, redzēsim, kā tas būs, kā tas nebūs, jo visi cilvēki pasaulē nav mierā ar šādu situāciju, šādu stāvokli, šādu lietu gaitu un pavērsieniem. Ir kas aktīvi protestē, daudzi, kuri vēl grib dzīvot, tie negribiet pa šo skuju taku. Mēs ejam pa to skujtāku, tas ir tas skumīgākais, un mēs jau maz negribam pat pamosties, mums ir ļoti labi. Kā, Valdi, tev liekas? Jā, es skatos cauri, es te sāku sastādīju tādu Aškenazi hroniku, hronoloģiju, viņa Aškenazi ierašanās cariskā Rosijā, to hronoloģiju, bet es to faktiski nonācu pie tās, analizējot Royal Dutch Shell, kompāniju, jo viņa stāv viena no tiem, kas stāvēs šiem te pasaules kārtības noteicējiem.
Un šis Royal Dutch Shell, pasaules viena no gigantiem, tātad, pa ko mēs runājam, par naftas kompāniju, viņa nav, ne tikai viņa nav naftas kompānija. Un meklēja viņas, kas tad ir viņas, no kurienes viņa nāk, kur viņa radusies ir, un kas viņa ir dibinājis. Un nonāku Cariskā Rosijā, un te ir tāds interesants Poļakovs bija, Zāmuēls Poļakovs, dzimis 1837. Gadā, un viņu sauca par Cariskās Rosijas dzelzceļa karali. Un atradu tādu fotogrāfiju, tā ir tā kā fotogrāfija, kuris sagāzies ir no, noskrējis vilciens no sliedēm. Es vienkārši patreiz skatos to fotogrāfiju, tā kā glazna, tā kā noskrējis vilciens no sliedēm, un tā Poļakovs fotogrāfija klāt, un Aleksandrs trešais. Tanī vilcienā iekšā bija Aleksandrs III, Krievijas Rosijas cars. Cars izdzīvoja, bet daudz cilvēku aizgāja bojā. Tas Poļakovs pēc tam pirmais, ko viņš nopirka, nopirka sev uzvārdu un kļuva Zāmuēls. Ja? Un viņš ir viens no Shell kompānijas dibinātājiem, abi ar brāli Markus. Tā kā viņi divi šie te Poļakovi nopirka pa priekšu uzvārdu sev, un tad viņi pārcēlās no Cariskās Rosijas, pārcēlās uz īstenībā stāv aiz Aškenazi, stāv aiz šīs Royal Dutch, šīs te pasaules milzeņa, kā lai nosauc, giganta, ja. Tā kā tas bija tāds, es sāku skatīties, kas tie tādi ir, kas tie ir, kas mums diktē to kārtību. Tā kā bijušie Poļakovi arī ir šī te sarakstā un iekšā ir, tas pats attiecās arī uz tiem saucamajiem, apskatīsimies varbūt nākošais par šiem Itāļiem slavenajiem, kas stāv aiz Fiata kompānijas. Un arī kā viņi ieguva itāļu uzvārdus tos savus. To es arī gribēju apskatīties. Bet tā kā mums tas laiks skrien, tad šis jautājums vēl paliek atvērts. Es gribēju vēl kaut cik laika mums ir tomēr pievērsties nākošam tēmai, kas bija pateikts par Latvijas valsts restartu. Tātad mākslīgi radītā krīze, kas patreiz ir, un tā izgaismo visas puses negatīvās un pozitīvās un iespējamības. Un es uzskatu, ka šobrīd esošā situācija, kādā mēs esam, parāda to, ka tas sociāla fašisma ceļš, pa kuru mēs ejam, ka tas ir strupceļš. Un kad, kā radās sociāla fašisms, to es jau vienā pārraidē stāstīju, bet es to noteikti gribu izstāstīt tuvāk, jo sociāla fašisma rašanās ir cieši saistīta ar perestroiku. Ar perestroiku, jo tas sociāla fašisms uzvarēja, perestroikas rezultātā uzvarēja sociāla fašisms. Visā sociāliskā nometnē un ne tikai, ja, plašāk. Tā kā šis brīdis ir, ko es teicu, kad 20. Gads, 21. Gads ir būs tāds savu veida izšķiršanās gads atkal, mums atkal tāpat kā pirms kaut kādiem turpat vai 100 gadiem. Vēsture atkārtojusies, it kā ir tikai jaunā pakāpē, mums ir atkal savu izšķiršanās un mums pastāv iespēja, teiksim, atjaunot savu valsti. Jo mans tas priešlikums ir, un kāpēc es esmu arī to jau aprakstījis grāmatā tautvaldība, kad ir patreiz ir tas brīdis, šis gads un nākamais gads ir tas, kad mēs varam atgūt savu valsti no Republikas, Eiropas Padomju Sociālisko Republiku Savienībā, atgūt savu valsti, atgriezties pie savas pašnoteiktības. Tas ir Latviju izveidot kā pašnoteiktu, pašnodrošinātu un pašaizsargātu valsti. Kā valsti, atjaunot kā valsti. Un tas nozīmē, it sevišķi šī situācijā mēs redzam, kad atvērtā ekonomika ir novedusi mūs, un tūlīt mēs redzēsim, kā dzimsim, grimsim aizvien dziļākā nabadzībā un grimsim dziļākos parādos iekšā patreiz, un grimsim mūsu tautsaimniecība nekad nespēs atjaunoties, ja mēs neveiksim restartu.
Un mums ir jāpāriet no biznesa modeļa, no peļņas modeļa, ir jāpāriet uz tautsaimniecības modeli. Un, lai šo mēs varētu izdarīt, mums ir tātad jāsāk ar savu pašu organizēšanos. Un mums ir jāizstrādā šis pārējais moments, šis pārējais modelis, jāatsakās no nodokļu sistēmas kā tādas, un jāatsakās ir no šīs te sociāla fašisma ideoloģijas kā tādas, jo tā mums ir novedusi patiešām strupceļā. Un galvenais ir viena no lielākām parādībām, kas tūlītās ir būs redzama, tā nav parādība, tā ir, varētu teikt, tā ir ikdiena, kad ir ārkārtīgi uzplaucis sociālais parazītisms. Mums ir tik daudz bezjēgā aģentūru, dažādas pārvaldes administrācijas, kuras visas ir šie cilvēki, visi ir pavēršami uz kaut ko radīšanu, uz radīšanu, mums ir jāpāriet no šīs patērētāja sabiedrības modeļa uz kaut kā jauna radīšanas modeļa, gan garīgās radīšanas, gan fiziskās. Es nedomāju to, kad vergu nometnes jāveido ir, bet pašatīstība noteiks pati, un cilvēki paši sāks veidos, paši sevi orientēsies un paši sevi attīstīs bez administratīvās, kā saka, piedevas. Un tātad šis pāreja ir mums nepieciešama, un ārkārtīgi mēs redzam uz šobrīd, cik svarīgi ir atjaunot viensētu tīklu un mājasētu tīklu lielās apdzīvotās vietās mēs redzam, un tagad šī pastarā diena mums parāda to, kad tie, kas dzīvo daudz dzīvokļu mājās, un ka tie praktiski šādos apstākļos izdzīvot būs ļoti, ļoti grūti. Un vēl, tā kā mums tas laiks tā kā skrien šausmīgā ātrumā, es gribēju teikt par to projektiem, par Latvijas likvidācijas projektu, kad ir jāpārtrauc Latvijas likvidācijas projekts. Mēs visi labi atceramies, es zinu, kad es pirmais rakstīju par pareksu kā par projektu. Toreiz man neviens neticēja, nu, ko tu raksti projektu? Pareks vienkārši tur bankrotēja, pareks vienkārši tur nebija naudas tur. Es teicu, nē, tas ir projekts. Nu, neviens neticēja, pēc tam redzēja. Tagad izrādās, kad ekonomikas ministrs Nemiro pat ir cenšas atslepenot, ka tie ir padarīti slepeni visi dati par pareksu. Un tālāko, kas notikās, ka tā bija schēma, ka tā bija valsts. Faktiski, es toreiz ekonomiskā ziņā Latvijas valsts likvidācija. Un es pat apturēju savu sienas pulksteni, tur bija pār pa diviem dienā. Atceros, kad es saku, šīnī pulkstenis tikos un tikos Latvijas valsts tik praktiski likvidēta. Jo nebija iespējams atkopties pēc tik milzīga ekonomiskā trieciena. Nākošais mums ir tātad šis jaunais LNG projekts, kas nāk mums virsū. Tātad nākošais ir, protams, OIK, kuram viss tiek darīts, kurš pieskarās OIKam, tas ir šai miljardu afērai, uzreiz tiek apturēts un aplusināts un neļauj to vest. Un pa zelta projektu es saucu, tas mūs būtu tautsaimniecības attīstības, mums bija un ir jātīsta, tas ir viss, kas saistās ar jūru un jūras transportu, jo mums ir zelta vārti uz Eiropu, tas nekas, ka lido kosmosā kuģi, ja? Vēl pa jūru brauc kuģi, un mūsu ostas ir mūsu zelts. Mūsu ģeogrāfiskais stāvoklis ir mūsu zelts. Un tas nav mazāks vērtīgs, pa to ir gadsimtiem cīnījušies. Un mēs nedrīkstam atdot, es tagad jūtu un redzu, kad notiksies, ir notikusi jau prihvatizācija ostvietu, un kad notiksies šo te ostu Latvijas zelta sagrābšana. Latvijas zelta sagrābšana vistiešākā nozīmē. Un tāpēc nepavēlti deep state, ja, slepenā valsts pārņēmusi jau savus varas grožus un sāk diktēt, kuram jābūt ministram un kuram nav jābūt ministram, kā kurš ministrs pieķerās klāt šīm te valsts likvidācijas projekta apturēšanai, tā ministram ir jāaiziet projām. Tāda es to redzu to situāciju šinī. Un tātad šis ārkārtīgi svarīgs bija, viņiem svarīgi bija ieviest šo te administratīvu teritoriālo reformu. Un notikās cīņa, tad cīņa, kur viņi pārtrauca, es klausījos visas 3-4 dienas pieslēgumā Saeimas sēdei,
kur daudzi deputāti teica, ka tas ir šī saima ir posts par Latvijas tautu, ka tā ir Latvijas nelaime, ka tā ir Latvijas bojā eja, un daudzi ir tā kā, ir tādi cilvēki arī, kas domā valstiski, es domāju. Un vienkārši tauta, tautas vēlmes, tautas ignorance un cinisms, tas, kas tur atskanēja un kas tur skan ar demagoģiju, vienkārši plakanu demagoģiju, un mēģinot iestāstīt, kad Rēzekne ir lielāka pa Jelgavu ar tādām prastām demagoģiskām frāzēm tikai. Tā kā mums ir galvenais ir šis Latvijas valsts atjaunošana un atzimšana, un jāpārtrauc, jāaptur ir Latvijas likvidācijas projekts. Jā, teikšu Valdim Štēnam paldies, teikšu paldies visiem mūsu mīļiem klausītājiem par pacietību, paldies. Uzmanību un centību klausoties. Nu, ko darīt? Ir tā, kā ir. No mums starp citu ļoti maz, kas ir atkarīgs, bet tomēr ir atkarīgs. Un tā tad vārdu sekot vēlreiz paldies mūsu paldies klausītēm, Valdim, un sadzirdēšanos mūsu turpmākos raidījumos atkārtojums svētdien pusē 10:00 līdz 11:00. Paldies, un sestdien svētdienas nakti atvainojot vēl arī.